Kurā jūties īpaši ar Spice Home. Bauda būt mājās. Spice. Mani sauc Laura Saulīte, un šis kanāls top sadarbībā ar manu mīļāko tirdzniecības centru Spice. Pirms mēs tiekamies ar manu šīs dienas viesi, es gribēju pateikt lielu paldies epizodes atbalstītājiem. Kopjošās kosmētikas zīmolam DAV un zīmolam Magne B6. Pie mums šodien ciemos ir pasaulē labākais vīndzins Raimonds Tomsons. Pirmkārt, es tev gribēju pateikt lielu paldies, ka tu atradi laiku, lai atnāktu pie manis šo sarunu, jo es ticu, ka šobrīd tu esi visnotaļ pieprasīts, ne tikai sociālajos tīklos, jo es saprotu, ka 24 stundu laikā tev piesakojās aptuveni 10 tūkstoši jaunu sekotāju un cilvēku. Jā, mūsu saruna iznāks rītdien, kas ļoti simboliski ar burbuļu parādi, bet es gribēju sākt nedaudz no tiem pirmsākumiem un nolasīt kaut ko, ko tu esi teicis kādā citā intervijā. Tagad smejoties atceros, ka pirmais vīns, ko baudīja, bija monastierskajais ba, puslitrīgā pudela, magnums. Vidusskolas gados mani tuvu nebija domas par vīnu, pabeidzu skolu 98. Gadā, bet pat Latvijas vīnziņu asociācija dibināta tikai pēc 4 gadiem. Par kādu vīnu kultūru mēs varam runāt? Man karjera nebija ne plānota, ne domāta. Man ir jāatkārtojas, skaidrs, ka mēs esam uzauguši tādos platuma grādos, kur ar vīnu ir maza saistība, un kā tu pats atminies, manas tirskajais bā ir tava pirmā šāda pieredze vispār ar kaut ko, ja mēs varam runāt par vīnu, tur gan grūti būtu runāt. Bet man tāpēc, protams, tradicionāls jautājums par to, kā tu vispār nonāci šajā profesijā. Es saprotu, ka daļēji liels paldies ir jāsaka arī tavai mammai? Nu, mammai vienmēr droši vien jāsaka paldies, jā, bet es teiktu, ka tas ir kaut kāds likteņa pirksts vai apstākļu sakritība, visticamāk, jo nebija man tā doma iet tagad mācīties par viesmīlu pat, jā, kas principā arī ir tajā profesijā. Tā kā, jā, nu, pēc vidusskolas es gribēju iet valodas mācīties. Vācija, man labi padevās, jā, gan vācu, gan arī angļu, un gribēju iestāties Ventspils augstskolā. Nesanāca. Palika, man liekas, kaut kāds pirmais, otrais aiz strīpes. Atceros to dienu vēl ļoti spilgti. Un tad, principā, jā, bija palikuši divi varianti. Viens variants tajā laikā vēl bija šis te obligātais dienests. Nu, pie nosacījuma, ja tu neji kaut kur mācīties. Un tad man bija rojā, jā, pāris draugi, kas tā kā arī bija gatavi iet dienēt, un es jau tā kā, nu, biju nolēms, nu, ja nav, tad jāiet dienēt. Jo, man liekas, arī tas bija tāds laiks, kad lielākā daļa, vismaz Latvijas universitātē, visi tie iestāja eksāmeni, man liekas, jau bija beigušies. Un tad kāds, es neatceros precīzi kurš, vai tik tā nebija mamma, ka kāds viņai bija pateicis, kad Rīgā ir tāda Rīgas turisma skola, Vecrīgā. Un ka tur ir iespēja iet mācīties šo te profesionālo arodu, kas kvalificējās arī, nu, tā kā, kā izglītība, kas tev, nu, tā kā, neliek iet. Atbrīvo. No. Jā, nu, atbrīvo, jā. Un tad es tā domāju, vai tas ir tas, ko es gribu, jo iet kaut ko mācīties tīri tāpēc, lai neiet dienēt, tas, nu, arī tā kā nebija primārais. Bet man tā kā, jā, man likās, ka forši viesmīles, bārmenis ar cilvēkiem man vienmēr paticis komunicēt. Es esmu bijis vienmēr tāds komunikabls, un tad kāds man vēl teica, ka, nu, kā Rīgā, tā kā forši varēs strādāt restorānā, bārā, labi piepelnīties, jā. Un tad kaut kā viss tas salikās, un tā es pieņēmu lēmumu iet šajā Rīgas turisma skolā. Un pēc pirmā gada nokļuvu. Es tieši gribēju praksē. Teikt, jā. Nokļuvu praksē restorānā, vienā no izcilākajiem vispār restorāniem Vincentā, tāds pamatīgs pirmais pakāpiens. Jā, tā bija, un es atceros, kad tuvojās šis te
pirmā kursa noslēgums, tad uz skolu atnāca. Tajā laikā bija tāds Uldis Šulte, viņš bija zāles pārzinis Vincentā. Un jau tajā laikā par Vincentu skolas telpās tur klejoja dažādi nostāsti un baumas, ka tur esot ļoti grūti un ka no tevīm ļoti daudz ko prasa. Tāda izteikta dzīves skola, ka nav viegli. Un tāpēc es zinu, ka daudz tās prakses tā kā gribēju tādas, kur varbūt nav tik augstas tās prasības, bet man kaut kā tas likās, jo man tiešām patika tā viesmīļa visa būšana. Un tāpēc es tā kā domāju, jāiet droši vien, ja ir tāda iespēja uz to labāko. Es atceros, mums kursā bija 30 cilvēku un aizgājām, man liekas, es, vēl viens Raimonds, labs draugs man. Man liekas, vēl pāris cilvēki, 4 cilvēki, man liekas, mēs aizgājām tā kā. Un tā arī es tur paliku. 20 gandrīz vienu gadu, kā mēs jau aizkadrā noskaidrojām, no pašas, varētu teikt, zemākās pozīcijas līdz pašai augstākajai pozīcijai. Ko tev šis laiks ir devis tagad atskatoties un kurā mirklī tu saprati, ka tev ir tas vīnu muskuls arī, kuru ir vērts trenēt un kurā iedziļināties pastiprināti? Pirmkārt, tā bija tā, principā, tā vieta man ir kā dzīves skola. Un Mārtiņš Rītiņš savā ziņā bija tāda otra tēva lomā. Vincents un pats Mārtiņš, kā cilvēks, es domāju, daudz arī ir gan viņa intervijas dzirdējuši, gan iepazinuši viņu kā personību. Viņam nebija second best, viņam bija tikai tā ambīcija, ka tikai to labāko. Un viņš vienmēr bija, kurš visus dzina uz priekšu, tā kā izlika jauns mērķus. Un viņš bija ļoti ambiciozs cilvēks, viņš bija ļoti prasīgs cilvēks. Ar viņu nebija viegli sastrādāties. Es zinu, ka daudziem bija ļoti grūti, kur nu vēl 20 gadus. Bet kaut kā mēs to valodu atradām, protams, arī mums bija visādi pārpratumi un visādi ir gājis. Tā kā tā ir tāda dzīves skola, viņš arī tev lika iekšā tādu dzīves skolu, dzīves gudrības, kā pieiet lietām, kā attiekties pret lietām, pret darbu, kaut kāda darba ētika. Tas ir viens. Protams, kad nokļuvu restorānā, tad arī tajos laikos, tad bija 99. 2000. Gads, principā par tādu restorānu kultūru mēs vēl baigi nevaram runāt. Ja mēs runājam par rietumu restorānu kultūru. Tas viss bija jauns, un, protams, Mārtiņš ar to savu rietumu redzējumu, ar to pasaules vīziju, Cēzara salāti. Cilvēki nezināja, kas ir Cēzara salāti. Tā kā mūsu izpratni par salātiem bija droši vien krabju salāti, rosols, kas viss ir fain. Tā kā viņš pavēra man tādas durvis uz pasaules gastronomiju. Es iepazinu, kas varbūt ir arī šī te modernā viesmīlība, un tas viss man ļoti patika. Un, ja mēs runājam par vīnu, tajā laikā arī sāk parādīties dažādi internacionāli lieli zīmoli Latvijā, bet, protams, man tā izpratne par vīnu nebija nekāda. Es atceros kaut kādas pirmās degustācijas, kas man arī ļoti patika. Bet tas bija tikai laika jautājums, kad man vīns, protams, sāk interesēt arvien vairāk. Es sapratu, ka tas ir kaut kas ļoti sarežģīts, ka tas iet roku rokā ar gastronomiju un ka tas man arvien vairāk sāk uzrunāt. Loģiski, ja es par to neko nezinu, tad es vienkārši sāku interesēties pats un rakt dziļāk. Tā kā tas bija tāds pirmais sākums restorānā, un protams, arī tur man pavērās šī te interese par vīnu. Tēmas ir tik plašas, ka apgūst kaut ko jaunu katru dienu. Tas ir neveidzams process un tas ir burvīgs aspekts šajā profesijā. Vīnziņas, tas ir dzīvesveids ne tikai konkrētas rāmjos ierobežota profesija. Tu esi absolvējis arī Austrijas vīna akadēmiju. Ja tu vispār kopumā skatījies šo profesiju, cik daudz ir akadēmiskās zināšanas un cik daudz tomēr vīnziņas iegūst tādā reālā praktiskā ceļā, braucot uz vīnu darītavām, izzinot vīnu ražošanas procesus. Jā. Droši vien, es domāju, ka katram tas pirmsākums ir pašmācības ceļš, bet arī manā gadījumā es vienā mirklī sapratu, ka tas, ko es varu iegūt
teiksim, tā Latvijā tajā laikā, ja, kad tas ir pa maz. Un kā jau es teicu, Vincentā vienmēr tev Mārtiņš elpo pakausī un saka, kas nākamais, nu, tā kā liek izaicinājums. Un Vincents bija arī ļoti atbalstošs, jo principā viņi man nosedz visu šo te izglītības procesu. Un tā es pieņēmu lēmumu, jā, mācīties šo te FSET diplomu. Kas ir Wine and Spirit? Jā. Un vairāki cilvēki to Latvijā ir izgājuši īstenībā. Un tas ir tāds ļoti labs pamats, ko tevi ieliek. Jā, jo, nu, kā jau jebkurā profesijā pamatā ir teorija. Tev ir jābūt kaut kādai teorētiskai bāzei. Tā kā es nolēmu par labu tai. Un viņi ieliek tādu ļoti labu pamatu, nu tiešām tur iet diezgan dziļi, viņa tev labāk palīdz saprast vīnu, ne tikai degustēt, ja, bet tieši izprast, kāpēc šāda vai tāda vīnokšķirne garšo tā, kāpēc vīns no Toskānas garšo tā vai no Francijas akal tā. Nu lūk, un pēc tam jau tie ceļi un veidi, kā augt, ir ļoti daudz un dažādi. Nu viens ir iet šo te sacensību ceļu. Otrs, protams, tu pieminēji, man liekas, ir fundamentāli ir ceļot, apmeklēt vīndarītavus, tāpat kā šefpavāram ir jāceļo, jā, un jāvāc šī te pieredze. Tad viens no labākiem veidiem, es uzskatu, kur mācīties, jā, un iet jau nākamā līmenī tiešām apmeklēt šīs te vīndarītavus, kas, protams, ir arī ļoti baudāms process, jāatzīst, bet no vīndariem un no vīna cilvēkiem bieži vien tu uzzini tādu informāciju, ko tu nevienā grāmatā vai nevienā lekcijā nedzirdēsi. Jā, jo viņi spēja iedot tev to insaitu no vīna lauku, no vīndarītavas, no tā, ko viņš ir iegūst no savu tēvu un vectēvu. Jā, ko, bet viņiem, man šķiet, pietiek, es to pārtaucu, bet man šķiet, ka arī bieži vien viņiem nemaz nav tā tehniskā izpratne, viņi to ir pieraduši darīt kaut kādā tajā savā manierē, kas nav īsti iespējams pēc grāmatām tehniski pareizi vienmēr. Jā, pavisam noteikti ir droši vien reģionu un vīndari, kas to vienkārši ir automātiski pārņēmuši no tēva un tēvs no vectēva un tā tālāk no paudzes paudzē. Protams, ka mūsdienās šīs te arī akadēmiskās zināšanas un iespējas vīndariem ir ļoti plašas. Jā, jebkurā valstī ir šī te kaut kāda enoloģijas universitāte. Enoloģija, tad principā nu, tas ir tas, ko tu mācies, lai kļūtu par vīndari. Jo tas process jau ir ļoti cimperlīgs un ļoti komplicēts, jā. Un tikai mūsdienās mēs sākam aptvert tās, nu, vīndarīšanas dziļākās nianses, jā, un ķīmiskos procesus, jā, kas līdz šim droši vien nebija zināms, un mēs to darījām, nu, negluži šķuja, bet tāpēc, ka mans tētis un vectēvs tā darīja. Tā kā mūsdienās, jā, tas viss jau tiek ielikts tādos, nu, grožos, kas tiek, nu, iemācīts jau šajās te universitātēs. Bet jā, tad šī te ceļošana ir ļoti, ļoti svarīga. Un vīnzinim, atkal, jā, tu jautāji, nu, cik svarīgi ir šī te teorētiskā zināšana. Tas ir viens. Bet labs vīnzins pamatā ir labs viesmīls pēc būtības, jā. Un būt labam viesmīlim, nu, ne visi var būt labs viesmīls, es teiktu tā, jā. Tu vari labi apkalpot galdiņu, bet ir ļoti liela atšķirība starp apkalpošanu un viesmīlību. Jā, tās ir divas lietas, jā, kuras nevar likt vienā maisā. Un ja viesmīlim nav harizma un tu nejūti, ka viņam tiešām tā profesija patīk, tad tā būs apkalpošana. Jā, viņa var būt korekta, tehniski pareiza, jā, un tas pats arī attiecās uz vīnzinu. Tāpēc nepavēlti, jā, es arī esmu minējis, ka vīnzins, tas tā ir ne tikai profesija, tas ir dzīvesveids, un tev ir jādeg par to, un tam galu patērētājiem to ir jājūt. Jā. Un arī tā teorētiskā bāze, viņa var būt liela un milzīga, bet tas tā māksla un talants ir, ka tu to klientu vai viesi nolasi, un tu kā vīnzins spēji atrast to pareizo vārdu krājumu, pieeju un komunikāciju, ka tas cilvēks jūtās ļoti ērti un komfortabli. Jo bieži vien mēs esam dzirdējuši, jā, kad vīna karts tiek dots restorānos galdiņam riņķī, kā tāds karsts kartupeles, jā, un nedod Dievs, jā, tur strādā varbūt kāds, nezinu, vīnzins ar vārdu, un tad kā tad es tagad ar viņu runāšu, jā, un nedod Dievs, es tagad kaut ko nepareizi pateikšu. Un tas viss ir cilvēcīgi, un tas ir pilnīgi saprotams, un tāpēc vīnzinim ir jārada tā aura, ka viņš ir vienā līmenī ar klientu, un ka viņš spēja atrast to valodu un liek viņam justies komfortabli. Tas ir, man liekas, baigais izaicinājums.
Video aprakstā atradīs saiti, klikšķinu uz tās un ar kodu MAGNE iegādājies MAGNE B6 Fast un MAGNE B6 Sleep ar 10% atlaidi. 2021. Gadā tu pievienojies Parents komandai. Jā, jā. Un kā tu pats minēji, tas tev ir izaicinājums sasniegt savu ambīciju nākamo līmeni. Mm-hmm. Tev vispār patīk sevi izaicināt? Tev patīk azarts? Tas ir par tevi? Jā, tas ir par mani. Un es jau mājās smējos, jā, ka tagad ir kur otrā nedēļa būs pagājusi mm-hmm. kopš Parīzes. Un es jau pagājušu nedēļu nogalē, tā kā piecēlos, man liekas, sestdienā, svētdienā. Un tas, ka tu vairākā gadu esi cēlies, jā, un gājis savā darbistabā, un principā, nu, katru brīvu mirkli tu izmanto mācīšanās, un tu eju uz to mērķi, un tad, zin kā, no vienas puses ir pagājusi nedēļa, un kā daudz saka, tagad izbauda atpūties, bet jā, jau sestdienā, svētdienā ir tāda, es negribu teikt tukšuma sajūta, bet tu jūti, ka tu ilgi tā nevarēsi, ka tad, tas ir tikai laika jautājums noteikti, kad vai kā nākamo mērķi un izaicinājumu un ambīciju, un to jau noteikti, ka būs. Un kas attiecās uz Barents komandu, jā, tad es pamainīju, pievienojos galvenokārt tāpēc, ka man likās, ka tur ir ļoti, kā lai pareizi nodefinē, nu, investori un īpašnieki, kas arī ir ļoti ambiciozi cilvēki, kurus iepriekš es zināju, kuriem vīns patīk, un kas to dara arī, nu, negluži savu hobiju pēc, bet viņiem vīns arī ir ļoti svarīgs aspekts dzīvē un gastronomija un restorāna kultūra. Un jā, nu, mums ir daudz visādi mērķi un ambīcijas, kas arī, man liekas, ir fantastiski. Darba procesā tev ir arī mērķi, uz ko iet. Es gribēju nedaudz par tām aizkulisēm. Es nezinu, cik korekts būs mans nākamais jautājums, bet strādājot, piemēram, žurnālā 7 gadus, es ļoti bieži saskāros ar to, ka tie, nezinu, skaistumkopšanas produkti vai vispār zīmoli, ar kuriem redakcijai privāti ir labas attiecības, bieži vien arī nokļūst žurnālā. Kāda paralēle šeit cenšos vilkt? Cik vīna kartes ir objektīvi sastādītas restorānos un vai bieži šis privāto attiecību, privātās attiecības nespēlē lielu lomu tajā, kā vīnzins sastāda šo vīna karti? Jā, tas ir ļoti labs jautājums. Es teiktu tā, ka pasaulē un Eiropā, sevišķi Eiropā, ir ļoti daudz skaistas vīnkartes, ļoti interesantas, un tu var redzēt, vīnkartē ir jābūt tā, ka tu aizies uz restorānu, un vīnkartē ir jābūt tā kā, principā tādai, kas iet roku rokā un atspoguļo gan tā restorāna filozofiju, gan ja tajā restorānā ir vīnzins kā personība, tev ir jāspēja redzēt, ka jā, es redzu šajā vīnkartē to vīnzini, jā. Bet, nu, diemžēl, jā, vismaz Latvijā un Baltijā, es teiktu, vēl pagaidām ir ļoti daudz vīnkartes, kuras atspoguļo vairāk kaut kādu marketingu un sadarbības, jā, teiksim, ar lielām kompānijām. Un no vienas puses es jau to saprotu, jā, jo, protams, lai atvērtu restorānu, tev ir vajadzīgas kaut kādas, nu, investīcijas un bieži vien šīs te lielās kompānijas dod, jā, un tāpēc droši vien kā restorāna īpašnieks tu eji varbūt šo te vieglāko ceļu. Vai tas padara vīnkarti interesantu vīnmīļiem un vīnprofesionāļiem? Noteikti, ka nē. Tāpēc man liekas, ka jā, laba vīnkarte restorānā, viņai būtu jābūt tādai, kur vīnzinim ir pilnīgi brīva roka, kur viņš, jā, atlasa vīna namus vai reģionus, viņa varbūt ar kaut kādu novirzienu, tie varbūt tikai Francijas vīna, varbūt tie varbūt tikai, nezinu, Austrijas vai Vācijas vīna. Katrā ziņā vīnkartē jāiet roku rokā ar restorānu filozofiju, ar šefpavāru, ar ēdienu, un viņai ir jāatspoguļo, jā, šī te vīnziņa kaut kāds raksturojums vai redzējums, jā, vai īpašības. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un, protams, ka vīnkartē bieži parādās tāda vīna, kas pašam vīnzinim ir ļoti tūk. Un te tas viss ļoti labi savēlkās ar to, kad vīnzinim ir jāceļo, jo ja viņš ir bijis ciemos pie šīta vindara, tad tas stāsts un tas veids, kā viņš to stāstu tālāk aiznes, piemēram, tev kā galu patērētājiem, tu to kā galu patērētājs noteikti jutīsi. Tā kā
šis emocionālais aspekts arī ir ļoti, ļoti svarīgs. Un to var dabūt tikai principā aizbraucot ciemos, jā, un noķerot to vaibu un atvedot pēc tam uz šo te restorānu un komunicējot ar viesi. Ja runājam par tādām mazām ambīcijām vai maziem sapnīšiem, tad arī man ir viens attiecībā uz tevi. Es ļoti gribētu kādreiz tavā vadībā izpildīt sabrāžu vienu ļoti interesantu iemeslu dēļ, jo 2018. Gadā tu uzstādīji jaunu Guinness rekordu atverot 71 šampaniešu pudeli vienas minūtes laikā. Es aizvakar tieši skatījos šo video un redzēju, cik daudz enerģijas un vispār spēku tu tajā visā ieliki. Kā tev radās šī ideja un galvenais jautājums šim noteikti nav iespējams uztrenēties, jo tas būtu pretējā gadījumā ļoti dārgs treniņš. Jā, nu tāds rekords tur klejo pa YouTube un pa internetu. Jāatzīst, jā, kad sākotnēji, nu principā, labi, sāksim ar to, ka tā ideja radās Aigaram Nordam un viņa komandai, kas organizē arī šo te šampaniešu un vīnu festivālu, burbuļu parādes un visu šos te burvīgos pasākumus. Un es vienkārši piekritu, jo man tas likās interesanti, ambiciozi un kāpēc to nepamēģināt, jā. Protams, jo iepriekšējais rekords pieteiks to pārtāds bija šķiet 66 pudeles, tu pārspēji par 5. Jā, varētu tā būt un, protams, arī viņi sākotnēji gribēja iet to Guinness tā kā rekordu ceļu, bet tur beigās sanāca tā, es nezinu arī detaļas, ka tur bija kaut kāds birokrātiski šķēršļi, kas tā kā mums līdz galam nepatika un mēs vienkārši, nu, pieņēmām lēmumu, kad labi, neiesim caur Guinness. Uztaisīsim vienkārši foršu pasākumu, uztaisam sev rekordu, ja? Un lai visiem ir gan jautri, gan beigās viss var izdzert, cerams, gan daudz pudelu šampaniešu. Jā. Un tā mēs arī pie tā nonācām, un nu jā, nu treniņa ziņā, pirms kad katrs vīndzins ir atvērs mazāk vai vairāk pudeles ar šo te nazi, sabrāžu. Protams, ka mēs tur pārdomājām, ja tur ir kaut kādas taktiskas nianses, kā to labāk izdarīt, ja, ka tām pudelēm ir jābūt speciāli tur izvietotām, kad ir jābūt labiem apstākļiem temperatūras ziņā, lai viņas ir atdzesētas. Ja. Tā kā tās visas tehniskās lietas mēs paši pārdomājām, un tad jau bija tikai darīšanas vaina. Tā kā jā, foršs pasākums, man liekas, daudz pudeles šampanieši un ļoti daudz apmierināt viesu, kas bija klāt, es pieļauju. Es ticu, jā. Es, diemžēl, nebiju klāt, bet es labprāt būtu. Ja jūs kādreiz izdomājat atkārtot šo, tad es labprāt piedalīšos. Es zinu, ka nākamā tēma ir tā, ko noteikti gaida lielākā daļa šīs epizodes skatītāji. Bet es vēl gribēju pieteikt, ka 2017. Gadā tu kļuvi arī par Eiropā labāko vīnziņu, kas, es domāju, ir arī nemazāk svarīgs fakts. Un šogad tu izcīnīji pasaulē labākā vīnziņa titulu. Ar ko es tev vēlreiz ļoti tiešām sirsnīgi apsveicu, un kā es teicu, mēs neesam privāti tik labi pazīstami, bet tajā mirklī, kad tu no skatuves iekliedzies, pat man sakāp kamols kaklā no tā aizkustinājuma un tās emociju gammas, ko es ticu, ka tu tajā mirklī piedzīvoji. Tagad 12. Februārs tavā dzīvē ir īpašs datums. Es, starp citu, par to tā vēl nebija aizdomājies, bet paldies, ka tu to tā atgādināji, un pavisam noteikti, jā. Tā būs diena un datums, kuru, nu, kā minimums nosvinēt ar pudeli šampaniešu vai labu vīnu, jā. Tests, aklā degustācija, ēdiena un dzēriena sadarības uzdevumi, protams, tur ir vēl kaudz dažādu izaicinājumu. Tiem, kuri īsti nesaprot tieši, cik sarežģīts ir šis pasākums, vai tu vari nedaudz, varbūt, izstāstīt to norises gaitu? Droši vien tāds īsts ieskats, kas vispār ir vīnziņa profesijas tā pavisam. Ja vīnziņas pārzina ne tikai vīnus, bet viņi ir daudz plašāk. Tev ir jāzina visi stipri alkoholiskie dzērieni, ja, viskijas, konjaks, tekilas, rumi un vēl vispār alus, sake, kafija, tēja. Tev ir arī jāzina tādi labi pamati, cigāri. Nu, protams, jā, cigāri arī. Jā. Un arī vispārējā gastronomija. Jā. Nu, lūk, un vīnu kultūra, tas nav tikai par vīnu, tā ir geogrāfija, tā ir vēsture, tās ir tradīcijas, tās ir, protams, vīnogas šķirnes, tā ir likumdošana, ja?
Jo katrā vīna valstī ir sava likumdošana, katram reģionam ir sava likumdošana, un tas viss ir ļoti komplicēts un dziļš un sarežģīts. Un lai to visu iemācītos, jā, tev ir vajadzīgi vairāk gadi. Un tieši iemesla dēļ šie te pasaules čempionāti notiek reiz trijos gados. Nu, lūk, kopš 1949. Gada. Jā, tad principā es esmu tikai, man gribētos teikt, 17. Pasaules čempions. Nu, lūk. Tā kā tas, lai vienkārši skatītāji saprot, ka nu, tā profesija ir daudz plašāka. Nu, un, protams, neatņemam sastāvdaļu, es teiktu, viena no svarīgākām, kuru jau mēs mazliet apspriedām, ir vīnziņa praktiskais tēls, jā, kā viņš strādā restorānā. Un arī tur šie te pasaules čempionāta organizatori ir atraduši veidu, kā pārbaudīt tevi. Ne tikai no teorijas, no degustēšanas spējām, jā, no vīnu un ēdienu sadarības, bet arī praktiskā ziņā, lai redzētu. Jo ir jāsaprot, ka arī vīna pasaulē ir vīna tehniskā etiķete. Kā pareizi atvērt vīnu, baltvīnu, sarkanvīnu, šampanieri, kā pareizi dekantēt, karafē. Bāra kultūra, es nepieminēju, kokteļi, tev arī jāzina, pamats ir bāra kultūrā. Jā. Nu, kā tas konkurss notiek, ir trīs kārtas. Ir atlases kārta, kur šogad piedalījās 65 valstu labākie vīnziņi no visas pasaules. Un tad ir teorijas tests, 100 jautājumu 90 minūtēs, kas ir ļoti dinamisks, jā, es kā smējos. Tur vajadzīgi ir ļoti liela koncentrācija. Tad ir aklā degustācija, nu, tad arī pēc pareizas metodoloģijas limitētā laikā tev ir jāaprakst vīns. Izskats aromāts garšas secinājumu. 4 minūtes, mēs šķiet. Šoreiz bija tā, ka pilnam aprakstam viņi iedeva 6 minūtes, bet tur vēl bija 4 sarkanvīni, kur tev viņi vienkārši bija jāidentificē, jāpasaka valsts, reģions, vīnoga, gads. Un jāsavēl, jā, gads arī, jā. Un jāsavēl kopā, tā kā, kas šos 4 sarkanvīnus vieno un kas ir izdarīts līdzīgs tieši vīna darītavā. Un tā ir teorija vienkārši, nu tur ir daudz opcijas, tur ozolkoks, ja, vai tur šāda vai tāda fermentācija, ļoti daudz tehnisks nianses, par kurām es droši vien negribētu tagad te runāt, bet jā, vienmēr sakot, jā, tie ir tādi izaicinājumi. Un trešā sadaļa ir praktiskais uzdevums, tad nu, šoreiz bija jāpasniedz puspudeli sarkanvīna, kas bija pārāk silta, tev bija jāatvainojās 4 viesiem, viņi jāmēģina atdzesēt, un tas viss jāizdara 3 minūtēs. Tā kā tas laika spiediens vienmēr ir ļoti liels, un viņi uzliek šo te limitēto laiku, lai nu, atlasītu no labākajiem tos pašus labākos. Pēc atlases ir pusfināls, pusfinālā iekļūst līdz 20 cilvēkiem, atkarībā no punktu skaita un cik viņi ir blīvi. Šogad tie bija 17 dalībnieki, kas tika pusfinālā, un pusfinālā jau tālāk atkal tev pārbaud gan aklajā degustācijā, gan stiprajos alkoholos, gan bāra kultūrā, kokteļos, vīnu un ēdienu sadarībā, un arī praktiskajos elementos. Un kas man patika šoreiz, kad arī šī starptautiskā vīnziņa asociācija iet līdz laikam un vīna trendiem un tendencēm, un bija arī uzdevums, ko es paredzēju, ka tas varētu parādīties, bija bezalkoholiskie dzērieni, jo tas tiešām ir trends, cilvēki grib iet uz smalkiem restorāniem, un ja viņi nelieto alkoholu, kāpēc viņiem nedot kvalitatīvus, interesantus bezalkoholiskos pairingus, teiksim tā, jā. Bet es saprotu, ka to arī pati žūri atzina kā vienu no grūtākajiem uzdevumiem. Nu viņš, jā, ja tu teiksim kā vīnzins, tas ir gatavošanās process, jo es tā kā psiholoģis biju tam gatavs, man pat bija sagatavoti, teiksim, tas bezalkoholisko dzērienu tā kā paka, jā, man bija kaut kāds 7-8 dzērieni. Tad man bija arī vegāni ēdieni un veģetārie, jo es zināju, ka noteikti varētu parādīties. Nu, tā ir ikdiena mums restorānā. Un tāpēc psiholoģiski es biju gatavs, bet nu tā kā jā, viņi izšāva to jau pusfinālā, es biju domājis varbūt finālā. Un tad es zinu, jā, ka man daudz kolēģi arī nu pilnīgi nebija gatavi. Un tad bija jā, 6, man liekas, 5 vai 6 bezalkoholiskie dzērieni, tur gan bija cold brew coffee, bija tur rīsu dzēriens, bija kombučas dažādas, jā, tā kā, jā. Un ar to viss nebeidzās, tad viņi tā kā tev bija jāidentificē viņi. Un tad tev bija no 6 jāizvēlās 4 un jāiesaka tiem diviem viesiem vegānā ēdienkarte. 4 kārtu laikam vegānā ēdienkarte. Nu tā kā jā, tev uzreiz jāsaprot, kas ir vegāns, protams. Un jābūt gatavam, tāpēc tev ir jāgatavojās. Ja? Tev ir jābūt gatavam, tev ir jābūt ēdieniem gatavam jau galvā, kurus, kas saka, izšaut pareizā mirklī. Nu jā, un tad pusfināls bija tāds ļoti dinamisks, ļoti spraiks, ar ļoti daudz dažādiem uzdevumiem. Es arī tur neiešu varbūt niansēs, bet viņš bija sarežģīts, jā. Es atceros, es arī pabeidzu tās trīs telpas, kur bija visi tie uzdevumi. Un
tā sajūta bija tāda, nu, tā kā, tu es nezinu, nokrist, pēc kārtīgi treniņa vai noskrējis tur 20 km un tad bija tāds, bet tāds patīkams, jā. Nu, un tad bija jāgaida tas fināls, nu, finālā trīs labākie iekļūst. Un viņi šogad atkal izdomāja, kad viņi nostāda, nu, visi 17 pusfinālisti stāvēja jau fināla dienā uz skatuves, un viņi jau nenosauca tur finālā iekļūst numurs 17, 3 un 2, jā. Bet viņi sāka saukt no 17. Vietas līdz 3. Un tad sanāca tāda, nu, gaidīšana, jā, protams. Un tu nevis ceri, ka tevi nosauks, bet ceri, ka tevi nenosauks. Nu jā, tieši tā. Tā kā, jā, 4000 cilvēku skatuvē, nu, cilvēki skatās, un tas arī viss uzliek tādu slogu un stresu un spiedienu, ar ko tev jātiek galā. Ļoti interesanti. Es godīgi sakot, būtu gribējusi, lai tu ieslīgst arī detaļās, jo man tiešām šķiet, ka tas ir ļoti interesanti, bet es atļaušos nolasīt izrāvumu. Tas arī ir no senas intervijas, līdz ar to tam nav nekāda saistība ar čempionātu, bet lai cilvēkiem būtu aptuveni tā izpratne par to gatavošanās procesu. Sagatavošanās procesā smagākā ir teorētiskā daļa, jo jāsaprot, cik daudz laika es gatavs ziedot no savas ikdienas un hobijiem. Plāns jāizveido pa tēmām vismaz pusgadam uz priekšu. Katru rītu obligāti 3 stundas lasīju materiālus, piemēram, nedēļu tikai par Vācijas un Austrijas vīna reģioniem. Viss savī jāsliek iekšā. Pasaules vīna geogrāfija, vīnogu šķirnes, slavenākie ražotāji. Nākamais aklā degustācija. Pagaršo vīnu un aprakst tā izskatu, aromātu, garšu, sapārošanu rēdienu. Nevar teikt. Šo iesaku ar briedi plūmi mērcē. Kāpēc? Tas ir metodoloģiski jāpamato. Nemaz nerunājot, ka neatšķirs vīnogu šķirnes. Mēs zinām, ir svaigie aromātiskie vīni, ir vēsa klimata vīni, ir karsta klimata vīni, vīni, kas ir ozolā un kas nav ozolā. Varbūt tādu nianšu neprecizitāti tev piedos, bet ja garšos šablē un teiks, ka tas ir jaunās pasaules rīslings, tad gan būs problēmas. Tas arī ir intensīvs treniņš, kas jādara vismaz reizi dienā, lai kā būtu apnicis. Atceros, nostrādāju servis Vincentā un jau tuvu pusnaktī. Kolēģis ienesās ar divām glāzēm un saka 20 minūtes raksti. Jā. Kāds bija šis gatavošanās process, jo man šķiet, ka tas ir līdzīgi, kā sportisti gatavojās olimpiskajām spēlēm? Nu, kaut kas, jā, tajā virzienā pavisam noteikti ir, jā, jo tev ir vajadzīgs strikts plāns, tev ir jāizvedo plāns, jā, jo tiešām tev ir jāsaprot, cik laiku tu var veltīt, tāpēc jau es minēju, kad notiek reizi 3 gados, jo sagatavoties tas ir tāds liels nopietns process un ceļš ejams. Un tas pusgads ir, nu, tāds absolūts minimums. Priekš sevīm es sapratu, ka man vajag gadu. Ja? Ja es varu veltīt šīs te 2-3 stundas dienā teorijai, tad, nu, man gads ir tāds komfortables, teiksim tā, laiks, kur laikā es varu sagatavoties. Nu, lūk, nu, un tas lielākais izaicinājums jau droši vien ir nevis tā kā sastādīt plānu, bet turēties pie tā plāna. Ja? Jo tev apkārt ir vajadzīgi pareizie cilvēki, kas tevi atbalsta, kas tev, principā, dod brīvu vaļu. Manā gadījumā tā ir pamatā ģimene, protams, kuru tu aplaupi ar laiku, jā, jo, nu, tu pamatā to brīvo laiku lieto mācīšanām. Nu, un arī, jā, šie te agrie rīti, jo manā gadījumā, principā, man diena sākās, jā, nu, 9:00. Līdz ar to es sapratu, kad vakarā es nespēju koncentrēties, un vienīgais laiks, principā, ir starp 5:00 un šiem te 9:00, jā. Tā kā bieži vien, jā, es cēlos, nu, pusseši, un tad kādas 2-3 stundas līdz tiem 9:00, tad tu mācies to teoriju, tad tu ej ikdienas gaitās, un pārējās lietas jau arī tos aklās degustācijas treniņus un praktiskos treniņus, to jau tu dari, tad ikdienā saskaņojot ar kolēģiem, ar citiem vīnziņiem, kas tev palīdz, kā tu minēji, ienes glāzītes, jā, un liek tev degustēt. Tā kā, jā, tas ir tāds garš ceļš, kas man vienmēr ir ļoti paticis, īpaši tas ceļš. Jo ceļa laikā tu jūti progresu, tu redzi, kā tu progresē kā vīnzinis, tu jūti, ka tu esi pielicis teorijā. Un tas viss tev, protams, liek justies daudz pašpārliecinātāk. Ja? Un tā kā tev ir tā pārliecība par sevim. Līdzīgi kā sportists, ja? Tur, ejot fizisko sagatavotību, viņš jūt, ka viņš var paskriet ātrāk vai uzlikt augstāk, vai viņš ir fiziski spēcīgāks. Un tas jau ir ļoti patīkams process. Viņš ir grūts. Bet, kad tu jūti jau to rezultātu, ja, kad tu kļūst labāks, tas tev iedod to pārliecību. Un tas, man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgi. Un galvā ir jāliek tas, ka, lai arī tas ceļa beigās, ja, piemēram, tu piedzīvo neveiksmi, tu tāpat pēc šī te gada esi gudrāks, tu esi labāks, tu esi
nu, tā kā profesionālāks vīnzins. Protams, ka ar to sakāvu sadzīvot ir ļoti grūti, bet that's part of the game, laikam. Vīriešu āda daudz kam iet cauri, gan talpās, gan ārā. Tāpēc piedāvājam uzlabotu Daumen dušas želeju ar ādu stiprinošām vielām un mitrinātājiem, kas atjauno jūsu ādu katrā mazgāšanās reizē. Ausma Kantāna minēja, ka viņa, kad Ziedonis rakstīja, kā pa logu, pārvietojās pa logu, lai tikai netraucētu, kāds bija Martinai un taviem bērniem šis tavs gatavošanās process un cik vispār nozīmīgi ir līdz cilvēku atbalsts? Droši vien jāprasa viņai, bet, protams, piedalīties šajā te pasaules čempionātā, tas bija tāds nu, ģimenes lēmums. Jo, kā es minēju, kad, nu, tev ir jābūt pareiziem cilvēkiem apkārt un atbalsts, protams, ir fundamentāls jā, panākuma atslēgai. Un, nu, viņi jau arī zina mani droši vien, un viņi saprastu, ja viņi teikt nē, jo mēs jau tam izgājām. Šis bija trešā reize, tad Eiropa 17. Gadā, vēl viena pasaule 19. Gadā, un tagad viņi, tā kā viņi jau zināja, viņai bija divu čempionātu pieredze, teiksim tā. Viņa bija rūdīta. Viņa bija rūdīta, viņa zina, ko tas nozīmē. Tā kā es pieļauju, ka viņai arī tas bija tā kā, nu, tāds grūts lēmums, bet es atceros, jā, mēs apsēdāmies, izrunājām, nu, un vienojamies labi, tad daram. Nu, viņa gan teica, lai šis ir pēdējais. Un tā kā tas ir ģimenes lēmums. Tu izpildījies. Nu, tā visas zvaigznes sakrita, protams, arī, jā. Un ir ļoti svarīgi, es vienmēr to arī esmu uzsvērs savās intervijās, tev ir jābūt pareiziem cilvēkiem apkārt, jo ir ļoti daudz neteicēji, protams, jā. Tādi, nu, arī citreiz toksiski cilvēki. Nu, cilvēks ir cilvēks. Citreiz varbūt neapzināties, ko viņš tur varbūt pasaka vai nokomentē, bet viņš tev var kaut kā iedragāt to pašpārliecinātību, jā. Un lielākais ienaidnieks ir, kas ir toksiski cilvēki, šaubas un spiediens no apkārtējās, nu, teiksim tā, vides vispār, jā. Šaubas, bailes, nepārliecība, tas viss tev vienkārši zogās kaut kādā mirklī klāt. Un ja tev nav apkārt pareizie cilvēki, jā, kas tev palīdz sakārtot prātu, kas tev pasaka pareizā mirklī, pareizos vārdus, protams, ģimenes sieva, treniņi, jā, treneri, teiksim tā, jā, vīnziņi, kas man palīdzēja sagatavoties. Tas viss tev iedod tādu, nu, pārliecību, un tas stāv augstāk par visām šaubām, bailēm, jā, tur šiem te spiedieniem, jā, un uztraukumiem, un tā. Tā kā ļoti, ļoti svarīgi ir pareizie cilvēki apkārt. Es skatījos, vienkārši bija pieejams internetā, video klejoja internetā, kā 4 minūtēs raksturoja šo vienu konkrēto vīnu no tādām detaļām, kā kaltētas rožu ziedlapiņas līdz dūmiem, ādai, mežam. Jā. Kā tu trenē šīs maiņas, kas ir būtībā balstītas uz ožu un garšu? Nu jā, jo šī tā aklā degustācija, protams, kad ļoti daudz kas ir balstīts uz teoriju, tāpēc es teicu, teorija ir svarīga, jā, jo katrai vīnogai ir savs kaut kāds raksturs, gluši kā cilvēkam. Sauvignon Blanc smaržo aromātiski izteikti, jā, tur pēc šāda vai tāda aromāta, es arī neiešu tagad detaļās, jā. Un, protams, šie tie visi augļainie, ziedainie, rožlapiņas, tas viss izklausās ļoti skaisti, bet tas nebūt nav tas galvenais, ja, kas liek manīt par šādu vai tādu vīnu, vai vīnogu šķirni, vai stilu, vai reģionu, vai valsti. Bet, protams, kad tās ir ļoti svarīgas nianses. Bet daudz svarīgāk, jā, ir šie te, mēs viņus saucam par struktūrāliem elementiem vīnā. Skābums, ja, alkohols, tanīni vai miecvīles sarkanvīnā, kas tev savelk mutičokurā. Un tās ir lietas, jā, kuras īpaši var izcelt kādu vīnogu šķirni. Vienai šķirnei ir super augsts skābums, rīslingam, piemēram. Jā. Šardonē varbūt no Sicīlijas, kur ir karsts saulains klimats, viņš būs zemāks. Tā kā mēs, kad degustējam vīnus, mums nāk talkā gan teorija, protams, gan praktiskais treniņš. Katrs vīnzins veido to savu vārnīcu un stilu, ar ko tu tad pēc tam izēji uz skatuves un kā tu to vīnu aprakstu ietērbi. Bet ir grūti apšaubīt, jo iespējams, ka man
tas vairāk ir āda, bet kādam citam tas ir... Protams. Tas ir tāds ļoti subjektīvs savā ziņā. Savā ziņā jā, bet, protams, jāsaprot, kad šie te konkursi, nu, viņi tiek organizēti jau vairākas dekādas, un arī šī te žūri ir visu perfekti atstrādājusi. Tiek reģistrēts katrs tavs vārds, jā, nu, katrs tavs nopūtēns negluži, katra tava kustība. Un tas viss tiek vērtēts. Un arī žūri jau pirms tam ir nodegustējusi to vīnu. Ja? Viņi ir izveidojuši rāmi, kurā viņi turās. Ja? Un ja runā par šiem te aromātiem, ja, tad jā, es teiktu, ka tur varbūt var vairāk nianses, kad, piemēram, ja tu esi žūri, tev ir avene, bet man ir zemene. Bet dienas beigās abas ir sarkanās ogas. Ja jums kā žūrijai jūs pasakat, šeit dominē sarkanās ogas, un mēs pieļaujam, jā, tur ķirsi, savene, zemene, jā, tur dzērvene, jāņoga, piemēram, jā, un ja es sāku aprakstīt, kad šeit ir tumšās ogas, jā, tur mellene, kazene, vītinātas, tad tas ir pilnīgi savādāks jau aromātu un garšas profils. Un tad visticamāk man ir problēma, jā, jo žūrī parasti ir divi cilvēki vai trīs, un viņi par to ir vienojušies. Kādas atkāpes viņi pieļauja, ja? Tāpat tās pa skābumu. Ja žūrī degustējot saka, šim vīnam ir vidēji plus skābums. Mēs pieļaujam, ja kāds pasaka vidējs, mēs dodam puspunktu. Ja kāds pasaka augsts, mēs iedodam puspunktu. Bet ja kāds pasaka zems, nulli punkti. Ja? Tā kā viņi arī ir izveidojuši tādu rāmi katram vārdam, katram skābumam, tanīniem, alkoholam, ja. Ēdienu ziņā arī viņi ir sapratuši, ka mēs pieļaujam, ka nu, šis vīns, es tagad ļoti primitīvu, viņš dar ar jūras velšu ēdieniem, bet ne ceptiem sviestā, viņiem ir jābūt svaigiem, ne ļoti smagiem, ne ļoti trekniem, jo tāds ir šis te vīns. Ja. Tā kā viņi uztais to rāmi. Un tad jau, protams, viens vīnzīns pasaka, ja, ka tās ir zemenes, otrs avenes, es tagad ļoti primitīvi. Tās jau ir nianses, un tāpēc es saku, ka ļoti svarīgi ir izveidot savu vārdu krājumu, lai tu neesi ierobežots, un tanī mirklī, kad tu smaržo garšo, tev vienkārši jau smadzenes liek implementē pareizos vārdus. Jā, un tas ir tāds darbs intensīvs. Man bija atsevišķa klade, kurā es krāju gan aromātus, gan garšas, nu, kas man, kur es esmu dzirdējis, protams, arī no gudriem viediem vīnziņiem, kas man licies, man ļoti patika, kā viņš šo noraksturoja, es to pierakstu, jā. Un tādā veidā tu trenējies ikdienā, jā, un tāpēc ir vajadzīgi regulāri šie te treniņi, kad tu apraksti vīnu, tev ir jātrenē arī roka, jā, principā, lai es tu vari. Es saprotu, ka tu arī treniņos, ka tu mājās praktizējies, tu arī velc, attiecīgi, nezinu, uzvalku vai to pašu, ko tu vilksi arī čempionātā, lai tu varētu jau būt tajās kustībās. Nu jā, jo tavs ķermenis jau, iedomājies, ja tu, piemēram, gadu trenējies, ja, un aizēji, kā saka, ikdienas apģērbā un atver to pudeli vai apkalpo tos viesus treniņu procesā. Un tad konkursa dienā tu uzvelc smokingu, tavs ķermenis tā kā īsti nesaprot, nu, uzreiz. Citādākas kustības. Jā, citādākas kustības. Arī ļoti svarīgi, kurā kabatā tev stāv korķviļķis, kurā kabatā tev ir sērkociņa, kur tev ir salveta. Jo tas ir tā jāatstrādā, kad pa tām lietām tu nedrīkst domāt vispār. Tu nedrīkst aizdomāties. Tu noklausies uzdevumu, tu izvērtē laiku, tu redzi savu darba vietu, tu ātri izanalizē, ir āķis, nav āķis, kas tur tiek prasīts. A kustības tev ir automātiski atstrādātas tehnika. Jā, tu par tām lietām nedomā. Jā, tu ņem pudeli, viņi automātiski strādā, roka liekās. Jā, tāpēc ir ļoti svarīgi strādāt jau tajā darba formā, ar kuru tu iesi uz skatuves. Tā kā tā arī, jā, ļoti, ļoti svarīgi nianses, kas ir jāņem vērā. Varbūt, ka mans nākamais jautājums būs nevietā, jo es nekad neesmu ar to saskārusies, nekad arī neesmu dzirdējusi, bet tā lieta, ko es aizdomājos vispār lasot dažādas intervijas ar tevi, ir par ķermeņa aromātu. Vai, piemēram, šādos čempionātos, es nezinu, ir aizliegta smaržu lietošana, jo man šķiet, ka tas ir tāds diezgan labs veids, kā vājināt pretinieku, pēkšņi ierodoties ar ļoti intensīvām smaržām. Kā ir, vai par to vispār vīnziņi piedomā? Nu, piedomā, jā, ir kaut kādas lietas, protams, šīs te smaržas ir viens, es teiktu, viens tāds no svarīgākiem aspektiem, jo nu, tu jau, jā, tu vājinās ne tikai savu konkurentu, bet nu, pats arī jā, teiksim, jā, tā kā smaržas, nu, jā, mēs pat par tādām lietām baigi nerunājam, tas ir tā kā, jā, varbūt pat pašsaprotam. Nu, jā, nu, parasti šie te čempionāti un degustēšanas notiek rīta pusē,
Līdz ar to tu droši vien nu, nedzer espresso, ja tur 10 minūtes pirms tu eji varbūt degustēt vīnu, ja tādi pastiprinošie elementi var nospēlēt pa sliktu citreiz. Bet tai pašā laikā nu, tev ir kārtīgi jāpēd, ja tev ir jājūtās fiziski labi. Tās nianses arī nedrīkst aizmirst. Nu, protams, jā, jāizvarās no asiem ēdieniem, no kaut kādām stiprām garšām, smaržām, protams, jā. Tās visas ir ļoti svarīgas nianses, un lai arī viņas nav nolikumā aprakstītas, visiem tas ir pašsaprotam, jā. Ko darīt, ko nedarīt. Lai arī cik gatavi mēs būtu kādam konkrētam eksāmenam, izaicinājumam, vienmēr ir tā viena disciplīna, kurā mēs jūtamies visvājākie vai visnepārliecinātākie. Kas tev tas ir? Kas ir tava vājā puse, tavuprāt? Jā. No kura varbūt izaicinājuma tev bija visvairāk baila? Nu, laikam jau uz šo te pēdējo čempionātu man visvairāk baila bija no... Un tā bija tāda trauma palikusi no 19. Gada. No stresa un no spiediena. Jo arī 19. Gadā es biju ļoti labā vīnziņa formā. Jā, tīri no zināšanu viedokļa, no degustēšanas, jā, tas viss bija tā kā labi. Bet es izlaidu vienu ļoti svarīgu lietu. Es netiku galā ar to spiedienu, kas bija. Jo pēc 17. Gada es izgāju uz nākamo pasaules čempionātu kā Eiropas... čempions un Eiropa ir spēcīgākā līga vīnziņa pasaulē un tad es biju kā favorīts. Un tas viss uzlika tā kā lielu atbildības spiedienu, ja, un tas bija spilgt redzams finālā, kad šis te stress un spiediens vienkārši neļāva ļaut vaļu tavām zināšanām, tavai harizmai, ja, tavai pieejai kā vīnzinim. Un tas ir viens no lielākajiem traucēkļiem, un tāpēc, pieņemot lēmumu piedalīties jau nākamajā čempionātā, es sapratu, ka šai te sadaļai fiziskai un mentālai veselībai jāuzliek ir liels akcents. Un man bija bail no tā, jā. Līdz es sāku iet nevis fizioterapeita, bet psihoterapeita arī, kurš palīdzēja tik galā ar šo te iepriekšējā čempionāta, teiksim tā. Savā ziņā traumu, jā, un iedot to pārliecību, atrast to pareizo prāta stāvokli un ķermeņa stāvokli, ka es eju vienkārši un izbaudu, jo man tiešām patīk konkurss, man patīk tas ceļš, un tāpēc nu, man izdevās salikt to prātu, kad es tiešām izbaudīju to nedēļu Parīzē visu, gan atlasu, gan pusfinālu, gan beigās arī finālu. Tā kā jā, no tā man bija visvairāk, tā kā... Ne gluži baili, bet tādas šaubas un neziņa, kā tagad būs. Es nebez iemesla salīdzināju to ar gatavošanos olimpiskajām spēlēm, jo arī aizvien vairāk sportisti runā par to, ka ļoti bieži tieši tā psiholoģiskā nesagatavotība ir tā, jā. Kas izšķir to fizisko rezultātu. Ja mēs runājam par tavām stiprajām pusēm, kurā pozīcijā tu jūties visārtāk, kas ir tie uzdevumi, izaicinājumi, kurus tu gaidi ar tādu mazliet pat nepacietību? Nu jā, nu man liekas, šī te aklā degustācija man vienmēr ir patikusi un tieši tas praktiskais darbs ar viesiem, komunikācija. Un arī pēdējā finālā bija šis te viens uzdevums kombinētais, kur man liekas, es tā tiešām atvēros, kā arī daudz teica, kas skatījās. Varēja redzēt, ka tu izbaudi tā kā to skatu un ka tu esi pilnībā aizmirsis, ka tu esi uz fināla skatus, ka varēja pilnīgi sajust, ka tu esi tā kā restorānā un ka tu darbojies ar tiem, nu, šajā gadījumā žūrī vairāk kā ar saviem viesiem restorānā un tas sanāca tik dabīgi un smieklīgi ar humoru. Un es domāju, ka arī žūrī visticamāk jūtās, nu, labi un atbrīvoti un tā kā man liekas, jā, ka šie te praktiskie tādi servisa uzdevumi, jā, tas man pašam ļoti patīk un es izbaudu to. 68 pasaulē labākie, tu nu pat minēji, ka tā apkalpošana bija tā daļa, ko tu izbaudīji, bet vai tas bija arī tas mirklis, kurā tu saprati, ka tu tā kā pakāpies soli visiem, priekšā. Kurš bija tas mirklis, ka tu sajūti, ka jā, šis iespējams būs mans gads?
Nu, teiksim tā, tas uzdevums, ko es minēju, viņš bija, man liekas, fināla gandrīz vidū. Un tajā mirklī es sajūtos ļoti labi, es atbrīvojos. Un kad beidzās laiks un tā kā bija jāiet uz nākamo uzdevumu, es atceros, ka tās sajūtas bija. Es biju pilnīgi bez stresa un uztraukuma, es jutos ļoti labi. Un kā es teicu, tajā mirklī es tā kā sev teicu, nu, kas ir nākamais, nu, gribās tā kā izbaudīt un kurš ir nākamais uzdevums. Un tas ir, man liekas, tā sajūta un tas vaips, ko es novēlu jebkuram vīndzinim, kurš nonāks uz šīm te lielām skatuvēm, atbrīvoties, izbaudīt, to mirkli. Jā, ja tu esi gatavs, man liekas, tā ir tāda bauda un kaifs. Un jā, nu tajā mirklī arī es sapratu, kad ja viss ies tālāk jau pēc plāna un ja negadīsies tiešām kaut kāds pilnīgi crazy uzdevums, ko viņi būs izdomājuši, tad pastāv diezgan labi iespēja arī pielikt šim te punktu un uzvarēt šo te finālu. Francija palika 4. Vietā, Francijas pārstāve, Hongkongas pārstāves bija 3., Dānieta bija 2. Kuru no vispār visiem šiem 68 dalībniekiem tu sākotnēji uzskatīji par savu lielāko konkurentu? Dānieta, Francija, Paskalīna. Tā, kanādietis. Kurš netika, diemžēl, pusfinālā. Bet kā es pēc tam uzzināju, it kā viņam bija kaut kādas personīgi izaicinājumi, kas droši vien liedza, bet es domāju, ja viņš turpinās, tas ir laika jautājums. Tā. Nu, tie droši vien tādi spilgtākie piemēri. Jā, nu, principā, jā, divas dāmas, francūziete, Paskalīne un Dāniete, jā. Jo Dāniete, nu, ļoti daudz tā kā izvirzīja viņu kā viena no potenciālajām pirmajām dāmām, kas būtu, protams, arī fantastiski. Un Itāls, jā, kurš bija iepriekšējais Eiropas čempions, starp citu, jā, viņš. Tā kā divas dāmas, principā, man gribētu uzteikt. Ļoti interesanti, ka tu minēji divas dāmas un nenoliedzami, vispār, ja mēs runājam par vīnu un šampanie, tad galvenā mērķa auditorija un patērētājs, man gribētos domāt, ka ir tomēr sievietes. Bet es tā izgāju cauri šim 20 labāko sastāvam, un es saskaitīju 3 sievietes no 20. Tu gan savas lielākās konkurentes nosauc tieši dāmas, par ko man ir patiesas prieks. Vai vīna pasauli tomēr tiek turēta šajās vīrišķīgajās rokās, un kāpēc tomēr testosterons dominē? Es ceru, ka tas mainīs. Es domāju, tas mainīsies pavisam noteikti, jo ir ļoti daudzas burvīgas dāmas vīnzimas. Vienkārši ten arī jāsaprot, es domāju, arī auditorijai, jā, ka labs vīndzins konkursam nevienmēr, nu, konkurs ir specifiska lieta. Man arī ir paziņas daudzi gan Latvijā, gan citur, kas ir izcili vīndziņi restorānā. Bet vienkārši skatu nav jebkuram domāt, jā, tas ir jāsaprot. Jā. Ja tavu skatu ir restorāns, tur tu jūties komfortabli un uzkāpot uz konkursa skatuves, tu nespēji nomenedžēt savu stresu uztraukumu, jā, nu tad jā, tad tev tur īsti nav ko darīt, tā nav nekāda bauda, tas ir vienkārši, nu, tas ir, nu, tu uzliec sev nevajadzīgu stresu un tas tev droši vien nav vajadzīgs. Un ir ļoti daudz dāmas vīndzimas īstenībā, ļoti talantīgas, jā. Un arī, es atceros, 16. Gadā tur bija, un 10. Gadā Čīlē tur bija vismaz 5-6, un principā lielākā daļa vienmēr pusfinālā. Tā kā tas apstiprina to, ja dāmas ir un tad piedalās, viņas ir labs. Nu, tad viņas tur reāli čaļiem, jā, kā saka, uzliek ļoti augstu laktiņu. Tā kā es domāju, ka tas ir laika jautājums, kad uz pedestāla būs mums dāma, es ļoti ceru. Un, protams, ka vēsturiski šī te profesija, tāpat kā šefpavāri, es domāju, var ļoti vilkt līdzīgs paralēles arī bārmeņi, ka dāmas arvien vairāk ienāk šajā te pasaulē. Un es domāju, tas vienkārši vēsturiski tā bija, tie bija citi laiki. Un mūsdienu modernajā pasaulē, man liekas, viss mainās un ir vieta dāmām. Un kāpēc ne? Un dāmas jau, kāpēc viņas ir ļoti spēcīgas? Jo, nu, ir tas uzskats, es nezinu, vai tas ir zinātnisks kaut kā apstiprināts, bet, nu, viņas ir jūtīgākas un bieži vien izcils degustātors. Jā, tā kā
Nu. Es pieņemu, ka garšu paletes ziņā viņas varētu būt pat tādas vairāk jūtīgākas un spējas, varbūt šīs nianses labāk vēl atšķiet. Un tur jau ir tāds, nu, kā lai to nosauc, nu, tāds, nu, ne psiholoģiskais moments, bet, nu, nu, ja žūrijā pārsvarā ir kungi, un ja dāma spēja, kas saka, pareizā mirklī nospiest tās pogas, ko jūs ļoti labi mākat, nu, tur grozies kā gribi, ja tu tā kā ipasmaidi, ja, varbūt neapzināti, nezinu, tu, es negribu teikt, ka tu gribi ielikt augstāk atzīmi, ja, bet ja tev tā dāma, kā vīnzina, vēl nošarmē, ja, tad, nu, es domāju, ka, jā, nu, kāpēc ne, un tas jau ir tik ļoti patīkami. Tā kā tur daudz visādi apstākļi, kas ir pa labu tam visam, lai tas arī, es domāju. Gaidīsim arī kā dāmu uz piedestāla. Ja esi iemīlējies un laimīgs, tad dod enerģiju arī apkārtējiem. Pateicoties mīlestībai, redzu pats pēc sevis, esmu kļuvis pašpārliecinātāks. Varbūt tāpēc, ka mājās pasaka, tu vari, tu esi lielisks. Es abrīnoju, kā tu to dari. Un tad arī es cenšos. Ja mēs runājam par tavu uzvaru, ja tev būtu jāsadala šī medaļa kaut kādās daļās, cik daudz tu dotu, atdotu savai ģimenei, cik daudz varbūt tiem, kur tev ir palīdzējuši, un cik daudz ir tāds tavs es varu. Mm-hmm. Nu, droši vien, ka tā medaļa jākarina sievai kaklā. Tīri tā, man liekas, jo, nu jā, tam droši vien, kam viņi izgāja cauri, man tā grūti to tā iedomāties, jo visa mājasēmniecība, loģistika ar bērniem, jā, un arī tie visi psiholoģiskie momenti un grūtie izaicinājumi kaut kādi, viņa vienkārši ļāva man pamatā būt, un tas laiks, ko mēs pavadījām kopā, viņš bija, bet viņš bija, nu, ļoti tāds limitēts un ierobežots. Un par to es, protams, viņu ļoti cienu un abrīnoju, un, nu jā, viņa arī vienmēr ir tāds cilvēks, kas tur nelišķos riņķī, viņa pateiks, kā ir. Tāpēc, zin kā, varbūt kaut ko nav patīkamāk dzirdēt, bet vismaz tu zini, kad, nu, viņa pasaka pilnīgi atklāt, kā ir, un ja nav labi, tad viņa to pasaka. Ja viņa jūt, kad varbūt, zin kā, tu kaut kur kādā mirklī sāc lūst, vai kāda šauba vai vājuma mirklis parādās, tad, nu, zin kā, arī māk uzspiest uz pareizām pogām. Tāpatās, jā, es vienmēr es teicu, pareizie cilvēki apkārt. Nu, protams, ja tagad tur jāsāk dalīt, cik daudz tas ir mans nopelns, nu, protams, ka visam pamatā ir viena kaut kāda ambicioza cilvēka traks mērķis, droši vien liels darba spējas, un pareizie cilvēki apkārt. Pārējais viss ir nianses, detaļas, ļoti svarīgas, protams, jā, bet es vairāk teiktu tā. Un visticamāk, ka tas mērķis bez tiem cilvēkiem apkārt, es nezinu, vai viņš tiktu sasniegts, vai tam būtu vajadzīgs ilgāks laiks. Tā jau ir tāda filozofēšana, jā, un tā kā es domāju, ka visi tie apstākļi noteikti kaldināja šo te ceļu un uzvaru. 13. Februārī tu pamodies jau kā pasaulē labākais, numur viens. Mēs arī runājām par tavu Instagram, kurš diennakts laikā pieauga neticamos augstumos. Vai tu jau esi pieredzis pie šīs, es teiktu, pastiprinātās uzmanības, jo es ticu, ka arī tev paskastīta tev neļāva atslābināties ne mirkli? Jā. Nu, droši vien, kad vai pieredzes, es domāju, šo jautājumu būtu labi atbildēt, es nezinu, pēc kāda varbūt pusgada vai gada, un tad jāpaskatās, bet, protams, tā uzmanība ir ļoti liela, globāli, protams, arī Latvijā, kas ir ļoti patīkami, un ziņu daudz, jā, tur mediju interese arī liela, un tas, protams, ir ļoti, ļoti patīkami, nu, to nevar noliekt, jā, tas ir patīkami. Un, protams, ka kaut kādā mirklī, nu, tu esi cilvēks, jā, tu gribi kaut kā no tā visa abstraktēties un noslēpties un ielīst mājās ar sievu un bērniem. Un tā kā neko nedzirdēt un neredzēt un atpūsties. Bet no otras puses es jau saprotu, ka šis ir tas laiks, kad šis ir tas, nu, iespēja laiks, un viņš ir vienkārši jāpieņem, ka viņš tāds ir, ka viņš, nu, nebūs viegls, un kā man darba kolēģi teica, nu, tad nevajadzēja uzvarēt.
Jo, nu, ko gan citu mēs sagaidījām, nu, tā tam jābūt ir. Un tas ir, jā, dažkārt tas ir izaicinoši, bet nu, es cenšos būt, kā saka, pagaidām vismaz pieejams visiem, atbildēt uz, nu, vismaz norēģēt ar laiku katrai ziņai, katrai varbūt reakcijai, katram labam vārdam un katram apsveikumam, un man liekas, ka tas ir arī svarīgi. Kā tas izvērtīsies nākotnē un vai man tā pacietība saglabāsies? To mēs redzēsim, es katrā ziņā centīšos to darīt. Es tāpēc esmu ļoti priecīga, ka es esmu iekāpus vēl šajā pirmajā vilcienā un tevi notvērus uz šo sarunu. Es ticu, ka līdz ar uzvaru tu arī minēji, ka, protams, interese ir lielāka, bet tev iespējams, varbūt, ka ir pāragri man tev to jautāt, bet pavērsies un varbūt jau ir pavērušās kādas citas interesantas izaicinošas durvis. Vai tu esi domājis varbūt par iespēju, nezinu, pastrādāt lielākā tirgu vai izmēģināt sevi kaut kur citur? Nu, dotajā momentā man tiešām nav nekādu plānu pamest tā kā Latviju. Jāatzīst, ka pagaidām arī ir kaut kādi pāris jātur tādi piedāvājumi, teiksim tā, vai bijuši. Bet man tiešām apmierina ļoti pagaidām tas, kur es esmu, visi mūsu plāni. Man nav tāda doma pamest Latviju. Bet tas neaizliegs, es ļoti ceru, ka mēs atradīsim tādu foršu balansu, kur būs apusēji ieguvumi gan man, gan Barentam strādāt un piedalīties dažādos projektos ārpus Latvijas. Un tie piedāvājumi jau sāk lēnām birt iekšā. Protams, viņi ir jāizvērtē, jo ir visādi piedāvājumi. Pašam priekš sevīm ir jāsaprot, kurā virzienā es kā vīnzins vēlos iet. Un tur ir ļoti daudz visādas iespējas. Jā, ir vienkārši jāsaprot tas, kas tev varbūt vairāk patīk, kur tu jūties komfortabli un tā. Nu, droši vien gudri un ar ilgtspēju jāpieņem šie te lēmumi, jā, lai viņi tiešām ir ilgtspējīgi, es teiktu, un tādi, nu, gudri. Un nevienmēr arī nauda ir galvenais noteicošais. Es saprotu, ka Latvijas vīnziņa asociācija arī ir vērsusies ministru kabinetā ar lūgumu tev piešķirt naudas balvu. Kādas ir tavas sajūtas par šo, jo man jau, protams, šķiet, ka šim lūgumam nemaz nevajadzētu izskanēt, tai būtu jābūt valstiskai iniciatīvai. Un tie, kas man pazīst, protams, apzinās, ka šī nebija mana iniciatīva. Tā bija vairāk jā asociācijas un viena laba drauga, tā kā ideja. Un tas mērķis jau ir daudz cēlāks un tālredzīgāks. Es gribētu uzsvērt visiem tiem, kas varbūt, zin kā, domāja, nu, kad vēlās tur prēmiju. Protams, ka tas arī būtu patīkami, bet es uz to tā kā ne ceru, ne skatos. Tā doma ir pievērst valsts uzmanību, kad šāda lieta ir notikusi. Un nākotnē mēs gribam atvilkt uz Rīgu Eiropas vai pasaules čempionātu. Mēs vienkārši gribam tādā valstiskā mērogā pievērst uzmanību, kad ir tāda vīnziņa asociācija, vairāk arī paskaidrot, ko mēs darām, kāda ir mūsu panākumi, kādas ir mūsu ambīcijas, un visu to ielikt kaut kādā valstiskā rāmī un mērogā un saņemt varbūt arī ilgtermiņā, nu, kā asociācija, kā organizācija, valsts atbalstu, jo tāds noteikti būs nepieciešams, kad mēs iesim jau nākamā līmenī un gribēsim organizēt kādu no šiem te čempionātiem un atvest, jo es domāju, tas visai Latvijai, visai Latvijas viesmīlības industrijai, restorānu viesnīcas industrijai, tas nāks tikai pa labu un visai Latvijas, visam Latvijas tēlam, jā. Es domāju, ka arī interese par šo profesiju starp mūsu jauniešiem vispār nākamo paudzi arī varētu kļūt daudz pastiprinātāks, nerunāju par naudas prēmiju, bet vispār pievērst uzmanību konkrētajai industrijai. Cik tur ir daudz iespējas un ka tas nav tikai par atnest, aiznest, bet, kad, kā tu teici, tā ir viesmīlība, tā ir spēja atrast šo komunikāciju. Nu, man arī ir, protams, tāda ļoti liela cerība, kad ar šo te panākumu tas iedvesmos jaunus cilvēkus, jā, pieņemt kaut kādas lēmumus vai atrast, piemēram, sev iespēju, jā, un uztvert šo te, nu, viesmīlības sektoru ne tikai kā piepeļņas avotu, kamēr tu mācies, kas ir arī fain, nu, pilnīgi ok, bet, jā, tā kā tu teici, ka cilvēki, tā kā, ja viņam nav skaidrs, ko viņš dzīvē grib darīt, kā man tas bija, tad viņš varbūt uztvers, jā, bet kāpēc nepamēģināt, reku,
nezinu, čalis, jā, ir sasniedzis un pierādījis visiem, kad arī var attīstīt savu karjeru un profesiju jau pilnīgi citā līmenī un ka tas iedvesmos jauno paaudzi, ja, kas, man liekas, ir ļoti atvērta uz viskaut ko jaunu, kad arī viņiem pavērsies šī te vēlme un ambīcija, ja, būt vienalga vai vīnzenim, vai bārmenim, vai labam viesmīlim katrā ziņā. Profesija piedāvā daudz iespējas, tā kā es ļoti ceru, ka es spēšu arī iedvesmot arī kādu jauno cilvēku un būt labs piemērs. Noteikti tāds neatbildamais jautājums, bet ko tā nozīmē šis tituls pasaulē labākais vīns? Nu, protams, mana kā vīrieša kaut kāda ambīcija un ego savā ziņā es viņu esmu, nu, teiksim tā, apmierinājis, ja, un piepildījis. Man liekas, ir ļoti svarīgi, ka tev ir kaut kādi mērķi, uz kuriem tu eji, un tīri arī egoistiski tu viņus, nu, tu pierādi sev, ka tu to vari. Tas ir ļoti svarīgi, un es kopš bērna kājas atceros, man vienmēr ir bijis iekšā tas sacensība garš, ja, tur rojas vidusskolas laikā. Un tas droši vien man arī ir palīdzējis to mērķi sasniegt. Nu, profesionālajā karjerā, kopš es sāku piedalīties konkursos, man vienmēr tas ir ļoti paticis, un es vienmēr sev esmu izvirzījis. Sākotnēji tas bija uzvarēt Latviju, pēc tam tas bija uzvarēt Baltiju. Tad dabūt pilnīgi augstu ūdeni sejā pirmajā Eiropas čempionātā un saprast, ka īsti tas, nu, tā kā tu esi, nu, negluži nekas, bet tā kā viss, ko tu esi sasniedzis līdz šim, tas šeit tā kā vispār nekvalificējās. Un zin kā, citreiz tev ir jādabūt to knockdown, lai tu spētu piecelties, nopurināties un saprast, nu, ka tā kā forši, ka dabūji pa seju, bet tagad ir jāiet tālāk. Tā kā noteikti ir tikai, ka tu dabū kaut kādu sakāvi un nepatīkam pieredzi, tad tu pēc tam novērtē to, ja tu sasniedz to savu mērķi, cik tas ceļš ir bijis grūts un interesants, un beigās tu piepildi to savu sapni. Tā kā, protams, ka man tas man ir bijis dzīves sapnis, nu, vismaz kopš kaut kādu 2010. Gada, es teiktu. Jā. 10. Gads bija tāda, es atceros sev Spilgtī, Santiago, Čīlē, kur bija šis te pasaules čempionāts, kur es tā kā, nu, ar atplēstu muti redzēju vienu ļoti respektablu cilvēku, kurš uzvarēja šo te čempionātu, un es tā kā, wow, es tā kā arī gribētu tā. Un es redzēju jau tad, kad tas fināls, viņš, nu, konstruktīvi ir ļoti līdzīgs tas, ko mēs darām Baltijā. Jums arī Baltijā ir savs Baltijas čempionāts diezgan labā līmenī. Un es sapratu, ka tas fināls jau ir diezgan līdzīgs. Bet tā problēma ir tikt līdz tam finālam, tas, ko es stāstīju, tā atlases un pusfināls. Un tad man radās doma, ka nē, jāpiet citam līmenim, ir jāgatavojās daudz nopietnāk. Nu, un tad tas ceļš, teiksim tā, sākās tādā citā līmenī gatavošanās. Viņš bija ļoti interesants, aizraujošs, un kopš tā laika tad es piepildīju to savu vienu no lielākiem dzīves karjeras mēķiem. Tā kā tā. Tu jau pašā sākumā minēji par viesmīlību, vispār par harizmu, par apkalpošanu, bet ja es to prasītu, kas ir tās galvenās sastāvdaļas, lai kļūtu par pasaulē labāko vīnzeni? Kādām īpašībām raksturi ir jāpiemīt cilvēkam, lai arī pēc 13 gadiem, bet sasniegt to savu mērķi? Nu, kā es minēju, pirmkārt, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, tev ir jāpatīk strādāt ar cilvēkiem, tev ir jāpatīk komunicēt ar cilvēkiem, tev ir jābūt labam tiešām komunikātoram. Kā es saku, tev jābūt labam viesmīlim, ja? un labam viesmīlim tev ir jāpatīk izdabāt cilvēku vēlmēm, ja? Tev ir jāmāk nolasīt cilvēkus. Un tās ir lietas, ko nevar varbūt tiešām iemācīt īsā laika posmā, tā ir pieredze. Tā kā pats primārais nosacījums, tev ir jābūt viesmīlīgam un tev ir jāpatīk darbs ar cilvēkiem. Nu, nākamais solis, protams, kad kā jebkurā profesijā tev ir jābūt ļoti, nu, harizmātiskam, tev ir jāpatīk tā profesija, tev ir par to jādeg, jo tas ir dzīves veids un stils būt vīnzinim, ja. Ceļošana, viss. Tev ir jābūt, protams, lielām darbspējām. Jā, tas noteikti ir arī ļoti, ļoti svarīgi. Un, nu, rakstura īpašības ziņā tev ir jābūt ļoti spītīgam, neatlaidīgam,
Nu, mērtiecīgam, protams, jā, un tu spītīgi tev ir jāturās pie tā mērķa, tu nedrīkst, nu, tā kā padoties. Un tas ir tās galvenās kvalitātes un īpašībām, kas tev ir jābūt, jā, tā kā rakstura īpašībām, kas tev neļauj tā kā atlaisties no tā mērķa. Darba spējām tev ir jābūt, tāpēc, ka tas darba apjoms ir ļoti liels. Un tam raksturam tev vienkārši ir jābūt, nu, labi, katrs mēs esam cilvēki, mums gribas paslinkot, jā, tur pačīkstēt, pagulēt ilgāk. Bet kaut kādā mirklī tev ir tā kā jāpārkāp tam pāri, un tev ir, nu, jāpieņem tas lēmums. Un tev ir jābūt vienkārši tādam stingram raksturam, tādam, ka tu noliec kaut ko un tu uz viņai. Tad tas ir tā kā uz to mērķi iešana, un tad, jā, tā, tas vīndziņa profils, tev ir jāpatīk strādāt ar cilvēkiem, tev savā ziņā ir jābūt labam psihologam. Nu, harizmai arī, nu, mēs daudz par to esam diskutējuši, tāpatās, es domāju, 80% darbs, 20% tu kā personība, kā harizma. Un harizma ir liela nozīme, jo beigās jau arī šajos konkursos žūri uzdod sev jautājumu. Ja tu esi viesis, vai tu gribētu, ka šis vīndziņas tev apkalpo? Un ja tu esi darba devējs, vai tu vēlētos ņemt darbā šo vīndziņu? Tie ir tie divi galvenie jautājumi, kas, nu, pāri visai tehnikai, kā viņš sevi pasniedz, ja tev ir jāatbild uz šiem jautājumiem. Nu, pārējais viss, es teiktu, ja, degustācija, tas ir darbs, ja, būt labam degustētājam, tas ir tīri praksē, regularitāte un darbs. Tehnika tas pats, ja. Tālāk, vai tu esi garš, slaids, korpulentāks, jā, tur blonds, brunets, tas viss ir tā kā pilnīgi kaut kāds detaļs, jā. Esmu dzirdējusi, ka vīndziņi iedalās tādās, tā ir neoficiāls tāds iedalījums. Divās kategorijās tie, kur vairāk pieiet tādam teorētiskam un analītiskam šim procesam, un tad ir tādi baudītāji, kur vairāk paļaujās uz savām maņām. Mm. Kurā no šīm abām frontēm esi tu? Droši vien, ka tas analītiskais, jo, nu, tā teorijas bāze vienmēr neapzināti, jā, un automātiski tev velkās līdzi. Un katra vīna glāze, lai arī tas ir mājas apstākļos ar draugiem vai ģimeni, es nekad nevaru vienkārši tāpatās izdzert vīnu. Man vajag zināt, ja es to ražotāju varbūt neesmu degustējis, pirms es viņu baudu vai degustēju, ja, vai vienkārši dzeru. Man ir jāzina, kas tas par ražotāju, man ir jāizlasa kaut kāds tehniskais apraksts. Tā kā tas analītiskais man vienmēr velkās līdzi, un man patīk pieiet lietām profesionāli, ja es tāds arī esmu. Bet, protams, kad arī citreiz tu paļaujies uz savu intuīciju arī konkursos, ja, tev ir limitēts laiks, un tev ir jāpieņem lēmums. Un bieži vien tu esi tādā kondīcijā un situācijā, ka tev tā teorija arī neatklāj to pareizo kārti. Un tad ātri ir jāpieņem lēmums, un bieži vien mēs vadamies, jā, pēc kaut kādām sajūtām vai arī veiksmi kaut kur nostrādā. Bet es noteikti droši vien, ka būtu vairāk tas akadēmiskais tipiņš. Un ja runājam par tiem iecienītajiem reģioniem, nezinu, vindariem, varbūt vīns šampanietis, kurš vienmēr ir tavs mājas ledusskapī, kas ir tā tava numur viens izvēle, nu tādos... Tu esi uzvarējis pasaules vīndziņu čempionātā. Kas būs tā pudele, pēc kuras tu stiepsies, lai to nosvinētu? Es droši vien neesmu nodefinējis, jo vīni un šampanieši un zīmoli ir tik daudz burvīgi. Jā, tiešām tik kvalitatīvi un tik ļoti tuvi un mīļi man. Man droši vien grūti būtu nosaukt konkrētu zīmoli, bet tas noteikti ir viennozīmīgi šampanietis. Kas vienmēr būtu par rokai. Un es vairāk teiktu tā, ka man ļoti tu ir Austrijas un Vācijas baltvīni. Man ļoti patīk. Nu, tā kā, es domāju, varētu iedzert šodien glāzi baltvīni, tad noteikti, nu, tās ir tādas divas opcijas. Un Burgundija, Francijas šis te reģions. Un tad, droši vien, es varētu pateikt tā, ka, ja man ir jāizvēlās viena valsts, kas man tā kā būtu vienmēr par rokai mājās, tad tur bez jautājumiem tā būtu Francija. Nu, tā kā, jā, es domāju, ka daudz piekrist, kad, jā, tas svētais grāls un tā valsts, kur visi mēģina kopēt, jā, kāds varbūt par to runā atklāti, kāds varbūt to slēpi, bet iekšēji visi apzinās, labākie dzirkstošie vīni, kur nāk, tā ir šampaņa.
labākie, dārgākie baltvīni, ja, ko visi mēģina kopēt. Tā ir Burgundija. Tas pats par sarkanvīniem. Tā ir Burgundija, Bordeaux. Desertvīni tāpat, ja, tas ir Bordeaux, Sauternes un arī Latvijā tik ļoti populārā vīnogu šķirne Sauvignon Blanc, ja, ko visi tagad pēdējā laikā bauda no Jaunzēlandes. Viņas dzimteni ir Francija, grozies kā grib. Tā kā tādā ziņā, jā, tā ir Francija, kas man ļoti tuvu sirdī ir. Mums nevar garšot vai patikt viss. Nenoliedzam, mums katram ir sava garšu paleta un izvēles, un arī Michelin restorāna šefpavāris tic, ka nav sajūsmā par visām garšvielām vai produktiem, ko viņi izmanto. Kas ir varbūt tas reģions, varbūt vīnoga, kuru tu pats nelabprāt baudi? Mm-hmm. Droši vien tā, ja jāpasaka no baltajām vīnogu šķirnēm, droši vien, ka tā varētu būt Itālijas šis te Pinot Grigio, ja, kā vīnoga. Kaut gan viņai arī ir ļoti daudz dažādu tēli, un ir noteikti ir tēli, kas man patīk. Bet vēl ir tāda vīnoga kā Gewürztraminer, ja, ļoti izklausās. Nu, viņa ir tāda muskata, varbūt, tipa vīnoga, kas ir ļoti aromātiska, ļoti tāda pikanta, ar rožlapiņām, tā kā labas smaržas, es gribētu teikt, jā, ļoti florālas. Un bieži vien tādā pussaldā, saldā versijā, nu, ar cukuru klātbūtni. Un es zinu, ka daudziem vīnziņiem, jā, varbūt šīta vīnoga nav tā, nu, iecienītākā, jā. Nu, otras puses, ja mēs pasniegtu foršu aromātisku pikantu, saldskābu Āzijas ēdienu tam klāt, jā. Es domāju, ka neviens neiebilstu un izdzert glāzi vīnu ar šo te ēdienu sadarību. Bet no baltajām, jā, varbūt tā ir šī te Gewürztraminer, no sarkanajām vīnogām. Nu, pinotāžu no Dienvidāfrikas man nekad nav bijis, nu, teiksim tā, tuvas attiecības, jā. Protams, kad ir arī vienmēr izņēmumi. Un es arī kā vīnzins vienmēr saku, ja, kad tur viesi sēž restorānā, es tur saku varbūt kā drīsliņu. Nē, man drīslings nepatīk. Un mana pārliecība ir, ka katram viesim var atrast vīnogu šķirni, pat ja viņam liekas, ka viņu nepatīk, var atrast vīnu, kas viņam droši vien kad patiks un uzrunās. Daudzkārt man tas ir izdevies, bet jā, Gewürztraminer no baltām ogām un tad pinotāžu varbūt no sarkanām ogām. No Dienvidāfrikas tipiskā vīnoga šķirne. Vīnu var salīdzināt ar zīmolu drēbēm vai mašīnām. Kāpēc jāpērk džīns par 150 eiro, ja var nopirkt 3 reizes lētāk? Vīnā šīs atšķirības ir līdzīgas. Pirmkārt, vīna cena atspoguļo vārdu. Pērkot Burgundijas vīnu, tu maksā par vēsturi, par tradīciju, par ieguldīto zināšanu apjomu. Skaidrs, ka mums nav ne desmitā daļa tavas zināšanas, bet tavs varbūt tāds viens ieteikums, kā neapjukt. Dodoties pēc vīna piekdienas vai sestdienas vakaram? Jā, nu, kā es vienmēr saku tā, kad ja vīna pudele ir atvērta un vakar beigās viņa ir tukša, tad droši vien priekš tā cilvēka tas ir bijis pietiekam labs vīns. Vai ne? Un te mēs varam ilgi un ilgi debatēt un diskutēt, jā, vai tā ir vīna pudele pa 10 eiro, vai tā ir vīna pudele pa 100 vai 150 eiro. Manā paziņu lokā ir pietiekami daudz ļoti turīgi cilvēki, ja, kas ir gatavi tērēt desmitiem tūkstošu pa mašīnu, ja, vai pa kādu apģērbu zīmolu vai superdārgu telefonu, bet kas, nu, pa vīnu nav gatavi vairāk maksāt pa 15-20 eiro, piemēram. Ja, lai arī viņi to varētu atļauties, lai iedot kontekstu tam visam. Tā kā tas vairāk ir, es domāju, par to, kad nu, cilvēki savā ziņā pieredze un cik viņš ir tūs vīna pasaulē, ja, jo Latvijā īstenībā ir ļoti daudz cilvēku, kas daudz ceļo un kas ir tiešām tā dziļa sirdī vīnmīļa, viņiem patīk vīns. Ja. Un es domāju, ka vīns tā ir tāda lieta, kuru, ja tu iepazīsti vairāk un plašāk, vienalga ceļojot vai degustējot vai ejot uz dažādiem festivāliem, tad tu, ja tu viņu sāc atklāt, ja, tad kaut kādā mirklī tu saproti, ka tev tas interesē, tu ej dziļāk, tu esi atvērtāks un tādā veidā arī tu šo te vīnu pasauli iepazīsti. Bet tādas vadlīnijas, nu, es droši vien teiktu tā, ka
ja jūs esat atvērts vīnam, varbūt mums ir pietiekami daudz labi tādi specializētie vīna veikali, kur arī strādā pietiekami zinoši cilvēki. Ejiet, ļaujieties, izstāstat savus vēlmes, jā, jo vīns vienmēr saka, nu tā kā vadieties pēc sajūtām, ko jūs vēlaties baudīt. Un lielveikalos, nu, protams, kad ir kaut kāds, mums ir jāsaprot, kad ir kaut kāds šis te cenu limits, jā, vai summa, kur vienkārši, ja viņš būs, nezin, tur zem 5 eiro, kā piemēru paņemsim, jā. Zem 5 eiro droši vien ir ļoti grūti atrast jau, nu, varbūt kaut ko super labas kvalitātes, jā, es teiktu. Nu, 10 eiro robežās vēl var atrast pietiekam daudz labas, godīgas kvalitātes vīna, jā, kas tev sniegs baudu un cerams ne galvas sāpes nākamā dienā. Bet ir jāsaprot, ka sevišķi pie pēdējā laika, jā, visām krīzēm, transports, loģistika, jā, labs korķis vien. Ja mums ir labs korķis vīnam, jā, nu, tā cena ir no 30 līdz 1,5 eiro, jā, var maksāt korķis, pudele, etiķete, akcīze. Akcīze, jā, Latvijā ir 83 eiro centus pudele. Tagad vienkārši pakalkulējam, jā. Bieži vien, lai vīnpudele tiktu iepildīta pudelē, viņai pirms tam ir pieskārušās vairāk simts roku. Jā, tas viss ir savā ziņā roku darbs, pirms arī tehnika. Un daudz, kas ir mehanizēts mūsdienās, jā, bet tas ir tāds process arī pietiekami komplicēts. Tā kā vīns iziet cauri ļoti daudz dažādām niansēm. Protams, arī līdzīgi kā gastronomijā un arī ar apģērbu, jā, viss jau nostājās tajā, kāds ir pamatizē materiāls. Jā, lai uztaisītu labu recepti, tev vajag labu kvalitatīvu izēju materiālu, jā. Arī, lai uzšūtu labu apģērbu, tev vajag labu audumu, jā, kvalitatīvu, lai viņš tev justos kvalitatīvus, jā, un kalpot arī ilgi. Un vīnā, protams, lai viņš būtu daudz maz kvalitatīvs un baudāms, arī visi šie te procesi ir ļoti, ļoti svarīgi. Tas vienkārši maksā naudu. Tā kā, jā, var atrast vīnu, droši vien arī pa 3 eiro, es zinu, ka man tur, ja mēs bijām tur Portugālē, tur 2 eiro 50 dzērām vīnu, bija forši. Tur uz vietas, jā, var būt, jā, jo... Jā, jo tas ir interesanti, Portugālē viens konkrēts vīns, kuru es pat neizvēlos, bet sveiklā redzēju maksājumu, un šķiet kaut kas ap 2 eiro, un Latvijā tas pats vīns maksā ap 10 eiro. Nu jā, līdz ar to... Es domāju, ka es negribu vairāk neko sīkāk minēt, jā, bet citreiz var aizdomāties, un kā es un ne tikai es bieži vien saku, labāk dzeram retāk un mazāk, bet kvalitatīvāk. Jā. Un tā, tas varbūt vīkends, jā, tad pa nedēļu mēs, nezinu, strādājam, baudam citus dzērienus vai tēju vai ko, nu tad vīkendā aizējam uz veikalu un, nezinu, noliekam tos 20 eiro pa pudeli, bet tad tu vismaz zini izcelsmi. Viņš ir autentisks, un ten es arī gribētu uzsvērt, dārgs nevienmēr garantē, ka tev tas patiks. Jā, tāpat kā arī jebkuru citu lietu. Jā. Tas ir ļoti subjektīvs jautājums. Jā, tas noteikti ir par garšu. Manuprāt, Latvija ir nogājusi tādu pamatīgu ceļu, un tur arī minēji. Mums ir gan vīna, mums bija vīna bārs, un ir dažādi specializētie vīna veikali. Sākotnēji viss bija manas tirskējas bā, un šampanieti mēs uztvērām kā Rīgas šampanieti, kas patiesībā ir dzirkstošais vīns. Kāds ir tavs novērojums salīdzinājumā ar to klientu, kurš, nezinu, tajā pašā 99. Gadā ienāca Vincentā, un kurš ienāk šobrīd Barentā? Nu, tas klients ir īstenībā ļoti zinošs. Jā, ja tā vienā vārdā jānoraksturo, ļoti, ļoti zinošs. Kā es minēju, man liekas, ļoti daudz ceļo, un tā pieredze arī viņam krājās ceļojot, arī vīndarītavu apmeklējumu, jā. Un bieži vien neslēpuši, kad ir pat tādi viesi, kuri kaut kādā reģionā vai vīna stilā var just, ka nu, viņi ir daudz dziļāk iekšā, ja viņi ir atraduši priekš sevīm vai nu šampanieti vai burgundiju, un viņi tajā tik ļoti ir iedziļinājušies, jā, kad bieži vien ir vērts pašam paklausīties un pamācīties. Un tas nav nekas, nu tagad, jā, tāds ļoti slikts vienkārši, man liekas, ka ļoti, ļoti forši. Un tāpēc es gribētu teikt, ka kopsumā mums tā publika, jā, mēs esam pirmkārt ļoti tādi privileģēti. Mums ir ļoti daudz dažādi restorāni, pietiekam labas kvalitātes, jā. Mums ir dažādi vīna festivāli.
mums uz Latviju brauc spilgtākās vīna personības. Jā, arī nu, tagad rītdien būs burbuļu parāde. Un man liekas, ka bieži vien mēs varbūt līdz galam tā neapzinamies, jā, ka mēs kā maza valsts, kā ļoti mazs tirgus, esam ļoti privileģēti. Mums ir pieeja ļoti daudz dažādiem ļoti kvalitatīviem vīniem. Jā. Tā kā savā ziņā mēs esam arī tādā pozitīvā ziņā izlutināti. Un es domāju, visi varbūt to līdz galam citreiz neapzinās. Un arī pietiekami izglītot. Jā. Protams, ka vienmēr gadās arī viesi, jā, kas varbūt nelīdz galam ir iekšā tai visā un nelīdz galam to saprot un novērtē, bet tas arī ir pilnīgi pašsaprotam un fain. Bet kopsumā, man liekas, ka mūsu patērētājs un klients ir ļoti prasīgs. Viņš pazīst to drēbi jā, un tā. Un te es vairāk runāju par to daļu, jā, kas var atļauties ieturšanu uz arī uz restorāniem, jā, un atļauties arī kādu labāku pudeli vīna. Bet tai pašā laikā, kas ir pozitīvas, gribētu uzsvērt, kad arī lielveikalos vīna sortiments, paskatieties uz tiem plauktiem, jā, viņš ir ļoti plašs, jā. Tik plašs, ka brīžiem nevar izvēlēties. Jā, un arī es ir bijušas situācijas, jā, kad es arī esmu iepircies lielveikalā, un tas viss ir pilnīgi fine. Jo viss jau nostājās, jā, nu, tas ir cieši saistīts ar ekonomisko stāvokli arī un ekonomisko situāciju vispār valstī. Un tur nedrīkst nekādā ziņā pārmest, jā, kad cilvēki dzer varbūt demokrātiskāks vīns, jo vienkārši viņiem patīk vīns, bet viņi vienkārši fiziski nevar vairāk atļauties. Un arī tajā segmentā var atrast pietiekami labus vīnus, kas tev sniedz baudu, un pozitīvais jau ir tas, kad no stipriem alkoholiskiem dzērieniem, jā, mēs pārējām vairāk, jā, uz šiem te viegliem alkoholiskiem dzērieniem un vīnu. Un tas jau, man liekas, ir arī ļoti atzīstams, un es domāju, nomainīsies vēl paudzes, un arī pazudīs tā doma, kad labs vīns ir tikai pussalts tur Austrum Eiropas kāds vīns, jā, ko mēs baudījām Padomu Savienības laikā. Tā kā tas viss, es domāju, nomainīsies un tikai uz pozitīvo. Manuprāt, vīnzins savā ziņā ir arī tāds nedaudz psihologs, jo viņam ir jāprot nolasīt, ko tad konkrētais klients vai apmeklētājs vēlas, pat tad, ja viņš pats to līdz galam nezina. Un es ticu, ka ar savu 20 plus gadu pieredzi diezgan labi es iemācījies lasīt cilvēkus. Ja es šodien ienāku barentā, ko tu man piedāvātu? Nu, tur droši vien jābūtu daži tādi jautājumi no manas puses, un šim te psiholoģiskam faktoram ir ļoti liela nozīme, un to tu parasti redz, lai nolasītu viesi, vai šajā gadījumā arī tevi, mums droši vien vajadzētu pāris teikumus, jā, tā kā apmainīties, sasveicināties, un pēc kaut kādām tavām atbildēm un reakcijām, jā, es droši vien arī saprastu, nu, kāds tad ir tas noskaņojums, kāds ir šī te restorāna apmeklējuma mērķis, jā, vai tas ir atnākt ar draudzeni, vai tas ir atnākt varbūt ar vīru, nosvinēt gada dienu. Šie te visi aspekti ļoti, ļoti ietekmē arī to, kā vīnzinim vajadzētu ieteikt vīnu. Jā. Un citreiz tas varbūt tev sliktā garstāvoklī pēc smagas darba dienas, jā, un citreiz vienkārši ir jādod cilvēkam savu telpu, jāatstāja vīnkarti, jāpasaka, šeit ir mūsu vīnkarte, ja ir kādi jautājumi, droši es tepat esmu. Nu, tāds teikums bieži vien arī ļoti daudziem cilvēkiem tā kā palīdz. Bet nu šeit tagad komunicējot ar tevi, droši vien nekas prātā cits kā šampaniets vismaz man pagaidām nenāk. kas noteikti būtu ļoti labs, nu, ne piekdienas rīta, bet es domāju, kā varbūt piekdienas vakar. Vai pēcpusdienā, kāpēc ne, jau var sākt baudīt dzirstošo vīnu vai šampanieti. Uzskat, ka vīnzinība ir diezgan snobiska. Tā jau arī ir, un nenoliedz, ka esmu bijis restorānā situācijā, kad varbūt par augstu esmu paņēmis savas zināšanas. Tas vienkārši ir jāatzīst un no tā jāmācās. Esmu, piemēram, dzirdējis, ka klients jautā, vai ar zivi var dzert iemīļot pilnu un biezu sarkanvīnu. Nu, loģiski, ka nevar, bet svarīgs ir veids, kā tu to pasaki. Un šobrīd es tomēr gribētu ar tevi izkāpt no šīs te kastītes, kurā tu iespējams gribēsi sēdēt un nepadosies manam jautājumam. Bet es pati ļoti mīlu Blanc de Blanc šampanietu, un es mīlu to baudīt. Tu noteikti neteiksi, ka tas ir baudīt, bet ar diezgan ekonomiskiem un lētiem, es vienkārši sākšu, lai tevi iedrošinātu, rimī čipsiem ar sāli. Man ļoti garšo šī kombinācija. Izcil. Kas ir tava
tāda varbūt tavs guilty pleasure, kas ir tā kombinācija, kura nebūtu loģiska vai nebūtu, nu it kā tā, ja mēs no snobiskā aspekta skatāmies pieļaujama, bet kas tev ļoti strādā un ko tu labprāt pa kluso baudi? Man pat tā jā, droši vien būtu jāpadomā mazliet, bet es uzskatu, ka tiešām ir jābauda tās lietas, kas tev patīk un kas tev garšo. Un tai sadarbībai nu, nevienmēr ir jābūt tā kā spot on, jā. Un tāpēc es arī vienmēr saku, ja jūs esat blank de blank cienītājs, un, bet jūs šokar gribat ēst gaļu, nu tā kā tu gribi, jā, un tu tā kā domā un baidies, bet kā tad tas tagad saderēs, jā, kopā. Un es vienmēr saku, tā kā, nu, vai tu pati būsi laimīgi, ja tu atnāc ar domu dzert blank de blank un ēst steiku, un es, nu, es tagad teikšu, nē, tā kā ir jāēd, nezinu, jūras ķemīšu seviču. Beigās, ok, nu labi, labi, jā, bet beigās, vakar beigās, es domāju, ka tev nebūs tas kaifs un tā sajūta, pēc kā tu esi atnākusi. Ar to es vienkārši gribu teikt, ka to visu vīnu un ēdienu sadarību vajag ņemt daudz vieglāk. Un vīnziņu uzdevums arī ir saprast un noķert to sajūtu, ko tas klients grib. Un kā tu teici, pareizā veidā, lai viņš nejūtās tagad neērt, ka viņš tagad kā tagad būs, ka viņš dzers ar zīvi, jā, biezu, tumīgu sarkanu vīnu. Līdz ar to man personīgi, jā, bieži vien man ļoti patīk junk foods. Man gribās junk food prasās, es domāju, ka neesi vienīgais tāds. Un tad citreiz, nu labi, aliņš tā ir, man liekas, jau tāda klasika, jā, bet citreiz man arī gribas burgeri, un tam klāt es piedzeru vienkārši augstu līmeņu kvalitatīvu šampanieti. Nu un? Un šampanietis un čips, tu minēji, vai kartupeļu frī? Čips. Jā, čips ar sāli. Jā, izcila kombinācija, jā, izcila kombinācija. Pat Francijā kartupeļu frī. Un šampanietis tā ir tāda arī, man liekas, ikdienišķa lieta. Mm. Tā kā guilty pleasure, jā, bieži vien notiek, un arī es mājās ēdu to, ko es gribu, un no dzērieniem arī baudu to, ko es tajā mirklī tiešām gribu. Un bieži vien tas nav tikai vīns. Un tad nākamreiz, kad jums ir burgeri un šampaniešu vakars, es gaidu ielūgu. Tā šī kombinācija man arī uzrunā. Ja tā var teikt, tad tava darba galvenais instruments ir alkohols, un alkohols daudziem ir tomēr atslodzes instruments, mm-hmm. brīvā Jā. Laika, svinību, tāds papildu elements. Kā tu atpūties? Vai tajos mirkļos, kad tu vēlies nosvinēt, tev tieši nerodas šī pretreakcija izvairīties no alkohola, jo tas ir tik daudz salīdzinoši tavā dzīvē? Nu, kaut kādā mirklī es, protams, arī aizdomājos par to, jo vīns tā ir ikdiena. Un es, protams, uz vīnu neskatos kā alkohols, es uz viņu vairāk skatos tiešām, nezinu, tojās vīkendis. Man jau galvā sestdien es atvēršu to un uztaisīšu to vakariņās, un tad svētdien būtu foršu to uztaisīt. Nu, tā kā man jau veidojās tas plāns, un tas noteikti nu, apliecina to, ka arī atslodzes mirkļos vīnam ir diezgan liela nozīme. Ja? Un tas ir vairāk par to, kad man patīk baudīt jā, to visu procesu un, protams, pašu garšu un to sadarību ar ēdienu. Un ir bijuši mirkļi, kad es vienkārši aizdomājos, vai nu, tā kā tas nav tīri nu, fiziski ķermenim kaut kā pa daudz. Un, protams, kad es citreiz par to aizdomājos, bet tādī mirklī, kad es aizēju, nezinu, reiz gadā uz tehnisko apskati savu ķermeņa, ka man ārsts pasaklausies, tev viss tā kā forši un labi un viss tā kā ir labi, tad es tā kā domāju, ka nu, laikam jau, zin kā, laikam viss ir labi un var turpināt to dzīvesveidu. Es arī vīnu nebaudu, nezinu, lai... Es tā nedomāju, tagad bija baigi grūtā darbdiena jāiedzer, lai tā kā palaistu visu vaļā. Man tā arī tāds domas īsti nav. Es aizbraucu mājās, es zinu, ka es gatavošu vakariņas, automātiski es sev ielēju, nezinu, glāzi baltvīni, ja, kamēr gatavoju, kamēr runāju ar bērniem vai tur ar sievu. Tas viss tā nāk tā kā dabīgi un automātiski. Nākamā dienā, nu, es neatceros, jā, vai tas man ir traucējis piecelties, aiziet tur noskriet kādu treniņu vai aizbraukt uz sporta zāli. Tā kā nē, nu, protams, ir citreiz balīts ar draugiem, jā, ka tu varbūt nu, patērē vairāk vīnu, jā, un nākamā dienā ieplāno, ka tur neko nedara.
Bet līdz šim tā kā, nu, tas alkohols nav bijis nekāds šķērslis kaut kādai ikdienai vai traucēklis. Tā kā. Es par to tāpat neesmu aizdomājies. Un es zinu, ka tā tēma ir tāda, nu, tas tomēr ir alkohols. Jā, un daudziem tas ir izveidojis atkarību. Un tam ir tāds, nu, negatīvs aspekts, jā, un nokrās. Bet es to par to tā nedomāju savā gadījumā, ka tas man kaut kā traucē vai ietekmē. Pasaulē labākais vīndzins. Šodien jau neskaitāms reizes esmu pateikusi. Bet es domāju, ka tu to vēl daudz un dikti dzirdēsi tuvākajā laikā. Tas ir man šķiet kā uzvarēt olimpiskajās spēlēs un saņemt zeltu. Bet tā varbūt ēnas puse ir tam, ka tu esi sasniedzis to augstāko pakāpienu, pēc kura, nu, it kā ir tikai viens ceļš uz leju, jo tu jau esi sasniedzis to augstāko piedestālu. Tu arī minēji, ka paiet pāris dienas un tu jau sācis domāt, kas tālāk, ko tālāk, vai tavā galvā jau sāk formulēties nākamie mērķi, vai tas ir tomēr vēl tik pāragri? Nē, pavisam noteikti Latvijas kontekstā tas ir atvērt. Es ļoti ceru, ka šogad mums izdosies atvērt kvalitatīvu vīnu veikalu. Jā. Vīnu veikals droši vien tāds ļoti vienkārši definējums tam, bet, nu, nezinu, ir tas vārds showrooms, jā. Gribās atvērt tiešām kvalitatīvu labu vīnu veikalu, jo man ļoti patīk tas, ko es tagad daru. Meklēju attiecīgi dažādas kvalitatīvus, mazus, lielākus, interesantus, aizraujošus vīna personības, vīndarus, ko mēs vedam uz Latviju. Un gribās noteikti ar to iepazīstināt, popularizēt arī Latvijas vīnmīļus. Un jāatzīst, ka tagad arī atverās vieglāk dažas durvis uz tādiem kulta vīndariem, ja, kas varbūt līdz tam tik viegli nevērās vai kuriem bija jāskrien pakaļ. Tā kā ir daudz iespējas, ja, un tās iespējas ir jārealizē. Tā kā tāda tuvākā ambīcija vismaz profesionālajā darba vidē būtu atvērt tiešām šo te veikalu. Tas ir tāds, nu, sarežģīts un komplekss mērķis un ceļš ejams un paņems daudz laika, bet, nu, katrā ziņā tas nodarbinās mani ikdienā. Ārpus tā, protams, ja mēs runājam par konkursiem, tad tur tā karjera ir beigusies. Bet tu tiec uzņemt šajā te startautiskā vīnziņa asociācijas slavas zālē un ģimenē, un tad būs iespēja atkal pieņemt nākamās ambīcijas un jau piedalīties varbūt konkursa organizēšanā. Kā žūrija. Žūrija, jā, iespējams. Nu, tur ir daudz dažādas nianses un ceļi, kā tu vari tālāk jau iet. Un tas viss ir atkal atkarīgs no tā, kādu ceļu, kā vīnziņas tu izvēlēsies. Jo viens ceļš ir mentorēt un trenēt citus vīnziņus, bet tad loģiski, ja tu to vēlies darīt tādā profesionālā līmenī, tad tu nevar būt žūrijā, jo tas ir pretrunā, vai ne? Ja tu trenē kādas valsts vīnziņu komandu un pēc tam sēd žūrijā, tad, nu, tas nav loģiski. Tā kā jāsaprot tos virzienus. Un tu tiesāk izkristalizēties, bet līdz galam es vēl to vēl neesmu tā nodefinējis, tam ir vajadzīgs mazliet laiks un to ir tā jāpārdomā. Bet noteikti iespējas un ambīcijas būs un kas es zinu vienkārši sevi, ka tagad es varēšu vairāk nodoties tādai bautpilnai sevis pilnveidošanai, ko tas nozīmē. Kad es varu nevis pēc kaut kāda konkrēta plāna tur mācīties Ķīnas reģions vai kaut kādas mazākas vīna valsts reģions, jo tas ir tev jāzina, bet tu var lasīt vienkārši literatūru, vīna literatūru, kas tev vienmēr ir interesējusi, un tu to var lasīt bez tādas spriedzes un uzdevumu un vienkārši izbaudīt. Jā. Un es zinu vienkārši sevi, kad tas ir tikai laika jautājums, droši vien, kad es atradīšu arī kaut kādu nākamo iespējams mērķi, kas būs saistīts ar savu akadēmisko zināšanu, droši vien celšanu. Jā. Tā kā es pagaidām par to skaļi negribu runāt, bet tad, kad tas man būs skaidrs, tad jau noteikti mēs to uzzināsim un redzēsim. Dzēriens, kokteils, vīns, šampanietis, jeb kas no augstāk minētā, kas šobrīd vislabāk raksturo tavu dzīvi? Šī brīža, jā. Nu, droši vien, ka viņi burbuļo un
Jā, mazliet garlaicīgi, bet droši vien, ka šampanietis no tādiem vīniem, es teiktu, ka tas varētu būt tāds dzīvīgs, aromātisks rīslings, droši vien, nu, ja es pieminēju, ka man Vācija ļoti tuvu sirdī. Vai arī kāds ļoti kvalitatīvs burgundietis, jā, kas vienmēr man asociējās ar tādu uzvaras garšu un tādu īpašu mirkļu atzīmēšanu, jā, jo tie ir tiešām pasaulē tādi dziļākie, smalkākie vīni ar burvīgu vēsturi un stāstu. Nu, tā kā. Bet pēc emocijām, jā, nu, es esmu viss tāds vēl uzvilkts un priecīgs un gandarīts, tā kā, nu, kur vēl labāks piemērs kā šampanietis pavisam noteikti. Es gribēju šīs mūsu sarunas beigas nedaudz padarīt, varbūt, interesantākas. Mm. Katrā gadījumā man. Mm-hmm. Es nezinu, cik tev. Okay. Bet es tev sagatavoju nelielu uzdevumu, kas, protams, nav jāuztver ļoti nopietni, jo ne man ir tāda resursa, ne spējas to noorganizēt augstā līmenī. Bet mēs nedaudz atslēgsimies, sagatavosimies, un tad tev būs neliels uzdevums. Labi, sarunāts. Tātad, mēs esam atgriežušies pie uzdevuma, ar uzdevumu. Es, protams, nevarēju bez šī iztikt. To man vienkārši gribējās savas tādas ziņkāras apmierināšanai, bet, kā es teicu, tas nav īsti, tas, protams, nav ļoti profesionāli, no jāuztver ļoti nopietni. Amen. Bet šeit tavā priekšā ir trīs dažādi, kā tu jau redzi, vīni. Es tev pateikšu tādas trīs lietas. Viens ir ekonomiskais vīns, kas ir vīns līdz 10 eiro. Viens vīns ir ļoti klasiska reģiona vīns. Jā. Un viens vīns ir netradicionāla reģiona vīns. Varbūt upcoming reģions. Iespējams. Tas, tā lieta, ko mēs šodien no tevis vēlamies sagaidīt, būtībā, lai tu vienkārši noraksturo katru šo vīnu pēc savām sajūtām un iespējams pamēģina uzminēt, kurš ir ekonomiskais, kurš ir tāds ļoti klasisks reģions, jā, un jā, kurš ir netradicionāls. Wow! Un šis jau kā konkursā ļoti savā ziņā profesionāli, jo aklā degustācijā ir baigi svarīgi, nu, ja tu nesaki neko, piemēram, ja, tad būtu svarīgi, ka tie vīni ir tādi, nu, benchmark vīni, ja, jo nav jēga ieliet kaut kādu nezināmu vai mazāk zināmu vīnogu šķirni no Turcijas, ja, un tagad gaidīt, ja, vai tad uzminēs. Jo arī vīnziņu čempionātos, tomēr, nu, tev ir labi jāorientējās klasikā. Ja. Tad ir šie te upcoming reģioni, kas arī kļūst, nu, ar vien populārāk. Ja. Nu, protams, otrs jautājums par kvalitāti, tā kā man liekas ļoti labi, ka tu pateici, jo, nu, ja ir demokrātiskā segmenta vīns, tad teorētiski, nu, kā es vadīšos, ka, nu, viņam jābūt ir labam, jā, bet varbūt, nu, no viņa es nesagaidīšu to, ko varbūt no klasiska reģiona vīna, jā, kvalitātes ziņā. Nu, labi, es ķeršos klāt, nu, droši, ka jāsāka baltvīnu, un, tas vīna apraksts parasti, nu, svarīgi ir tie trīs elementi – izskats, aromāts, garša. Un tas izskats ir, protams, vismazāk varbūt svarīgākais, bet pietiekam svarīgs, jo, ja mēs paņemam balto, tad mēs redzam, ka tā krāsa ir, nu, vidē intensīva, viņā dominē daudz zaļie toņi, un tas uzreiz liecina par to, ka visticamāk šis vīns ir pietiekami jauns. Ja, jo, ja viņam būtu tāda zeltaina, dzinterbrūna krāsa, tad tas ir pavadiens, kad vīns jau ir diezgan ilgu laiku pavadījis pudelē. Ja. Nu, arī šis te zaļais tonis, iespējams, daļai var pastāstīt tev arī par klimatu, jo, nu, šis nav ļoti intensīvas krāsas, tā kā iespējams viņš ir nācis arī no tāda, nu, nepārāk karsta klimata. Un tad parasti, jā, tās skaistās asariņas, ko skatās, nu, tas liecina, tas var liecināt par alkohola lielumu vai daudzumu, jo alkoholiskāks vīns, jo viņš ir viskozāks. Tas var liecināt par cukura klātbūtni, jo desertvīniem ir daudz cukurs, un tas viņu arī padara blīvāku. Un pēc būtības tas arī viss skaista krāsa. Baltvīns degustējam. Smaržojam. Nu, šis ir tāds, ja baltvīns jāsalīdzina cilvēku, viņš tā ienāk balītē
un viņš grib, lai viņu pamana. Viņš ir krāšņi apģērbies, viņš ir skaļš, viņš visu to paņem uzmanību. Jā. Tad šī ir noteikti aromātiska vīnogu šķirne, jo viņa ir ļoti, ļoti izteikta glāzē. Jā, un smaržo nu, tur pēc ziediem, jā, pēc arī kaut kādām herbālām notīm. Jā, tur. Nu, un ir ļoti daudz, es teiktu, svaigi augļi, nu, es teiktu, ļoti daudz citrusi, un tad jau mēs tur varam iet niansēs, jā, vai tas ir citrons, laimes, greifrūts. Katrā ziņā nekas tāds egzotisks šeit neliekās. Un jā, jā, ļoti, ļoti patīkams svaigs aromāts. Nu. Šis droši vien daudziem. Šķiet dīvaini, ko mēs darām, bet vīna degustēšana ir pa to, jo arī konkursos, ja tu gribi saglabāt skaidru prātu, tas ir vienīgais ceļš. Garšā vīns ir sauss, ļoti svaigs, ar dzīvīgu skābumu, ar daudz citrus augļu klātbūtni. Mazliet, jā, kaut kādas pikantās nianses, viņš tā ļoti patīkam iedzeļ kaklā. Bet ļoti tīrs tāds, ļoti atsvaidzinošs, gribas pat izmantot vārdu, tāds kraukšķīgs. Ir, mēs tu paņem ērkšķogu vai svaigu, zaļu, granīsmī sābolu un tā kā iekodies. Viņa jau tā ir tā sajūta degustējot šo vīnu. Sauss tādā ziņā, ka viņam nav cukurs. Viņš ir noraudzēts pilnīgi sauss. Jā. Ļoti dzīvīgs, jā, ļoti tāds sparīgs un ļoti tīrs tāds arī garšā. Neuzbāzīgs savā ziņā. Nu, lūk, Baltvīns, jā, nu tas viss raksturs vairāk man gribētos domāt, jā, ka nav baigi daudz tādu varianti priekš manī, jo aromātiskās vīnogu šķirnes viņas ir diezgan daudz, bet nu tāda tipiska, man liekas, ir tā pati Sauvignon Blanc. Un es pieļauju tādā konkursa formātā, ja man nebūtu daudz laika un būtu jāšauj pa vienu no mērķiem. Tad droši vien, iespējams, tas viens no variantiem varētu būt Sauvignon Blanc. Tad jautājums no kurienes, vai tā ir šī te populārā jaunā pasaule un Jaunzēlande, vai varbūt tā ir šī te Eiropa, ja, un Francija, šī te dzimtene no Loāras ielejas, nu, Sansēru vai Puy Fumé. Bet temperatūra ļoti laba. Šim iespējams. Jā. Es par tiem sarkanajiem neesmu droši. Mm. Nu, kvalitātes ziņā arī es gribētu teikt, ka viņa ir laba. Tas nav vīns, kas tev tagad nu, aplaimo ar nenormālu kompleksivitāti, bet viņš tev dod baudu. Un, ja man jāuzdod jautājums, vai es izdzertu vēl vienu glāzi šādu vīnu, tad pavisam noteikti. Viņš ir svaigs, viņš ir augļains, viņš ir tīrs, nesarežģīts savā ziņā. Un karstā vasaras dienā, jā, teiksim, ja es negribu neko iedzināties un domāt, es labprāt izdzertu šādu glāzi vīnu, pilnīgi noteikti. Nu tā, bet jā, nu, viņš nav ļoti dziļš un komplekss, jā, ļoti nenormāli garu pēcgaršu. Ok, tas pa to pirmo vīnu. Tad... Jā, pēc tam tad tu droši vien sapratīsi, kurš tev. Jā, nu droši vien, ka jānoliek visi blakus, bet sāksim tad ar šo kreiso. Jo abi sarkanvīni, man liekas, viņi ir, pēc izskata, ja mēs skatāmies, viņi nav intensīvi, jā, krāsā. Automātiski, nu, te nāk tālākā teorija, ir vīnoga ar biezām miziņām, ir vīnogas ar plānām miziņām, tām, kurām ir bieza, viņas dod intensīvāk krāsu. Ir vīnogas šķirnes, kurām ir daudz krāsu pigmenti, un ir vīnogas šķirnes, kurām nav. Tā kā, nu, te vienkārši paskatoties, jā, un neiedziļinoties, šī ir vīnoga visticamāk. Ne ar ļoti intensīvu krāsu. Nu, tur arī uzreiz ir kā atkrīt daudzas malā. Man grūti iedomāties, ka šis varētu būt Shiraz vai Malbecs vai Cabernet Sauvignon. Nu, tās tādas klasiskās ogas. Jā. Un ja pēc krāsas, nu, šis varētu būt Pinot Noir, Grenache, tā tāda varbūt mazāk. Nebbiolo, Sangiovese no Toskānas. Tās tādas pirmās domas, kas man iet galvā. Un tas, kad... Jā, tas, ka šis izskatās mazliet vecāks par šo sarkanvīnam, jo purpurvioletāk toņi, spilgtāk rubīna sarkana, jo viņš ir jauniklīgāks. Šeit jau redz, ir iezadzies tāds mazliet oranžīgs tonis, kas noteikti varētu liecināt, ka viņš ir, nu, tur vairāk. Vai viņš ir bišķi oksidējies, vai viņš ir padzīvojis pudelē. To mēs redzēsim, labi, pasmaržosim.
Jā, nu šis, šis arī smaržo tā ļoti klasiski. Ten ir ļoti daudz tādas svaigas, bet gatavas sarkanās ogas. Tāda sarkano ogu pārpilnība. Ķirsis, plūme, zemene, avene. Mazliet arī tā florālā nots. Mazliet atgādina, jā, kaut kādu violīti vai rožlapiņu. Jā, un arī tāds angliski tas vārds perfumed. Jā, tā kā ļoti, nu jā, ļoti aromātisks. Jā. Bet arī nesarežģīts. Viņam aromāts, jā. Šeit dominē auglis. Un parasti, kas ir sarežģīts un komplekss vīns, jā, kuram tu smaržo un viņam pavarās ļoti daudz dažādu aromātu. Jā. Šeit tas nav, viņš ir ļoti patīkams, viņš ir ļoti svaigs, bet savā ziņā tāds viendimensionāls. Jautājot arī par to garšošanu, daļa man šķiet, daļēji tā garša tiek nolasīta tieši tad, kad tu esi kā arī norijis, vai tā, tāds nenotiek? Jā, nu, protams, kad varbūt tā līdz pašiem dziļumiem to tu sajūti, bet principā tā tehnika, ka tu paņem malku savā mutē, tu viņu izskalotu, sajauc viņu skābekli, caur degunu tev atvarās visi aromāti, tas aiziet visus smadzenēm un principā gan skābumu, gan tanīnus, tu jau viņus sajūti mēles sānos galiņā un pa vidu. Tā kā te īsti, jā, nu, tur īsti, man liekas, pat nav nepieciešamība. Bet, nu, protams, var būt, ka to pēcgaršu, jā, un visu to, un tu sajūsti, ja tu norīti. Nu, pirmās sajūtas, kad šis ir tāds ļoti vienkāršs vīns, viņš ir tīrs, viņš ir korekts, viņš ir svaigs, savs, balansēts skābums, patīkams, sarkanās ogas, ļoti tāds maiks tanīns, jā, tev nav tā, ka viss muti čokurā. Līdz ar to, man liekas, tas vīns ir, jā, tāds foršs, ikdienišķs, nesarežģītam vīna patērētājiem, tāds pirmās domas, jā. Un vīnogi, jā, man liekas, pēc pirmām sajūtām arī man šķiet, ka tas varētu būt tas pats kaut kāds, jā, pino noir iespējams, bet man vairāk liekas, ka man liekas, ka viņš varētu būt kaut kur no jaunās pasaules nekā Eiropa. Bet paskatīsimies. Paliek interesanti. Jā, šis izskatā, kā es minēju, viņā ir mazliet tā, tajā vīna maliņā, viņai ir mazliet tāda oranžīgs piesitiens, un tas sarkan vīnam parasti, jā. Vai nu tā ir specifiski vīnogi, ir tikai, nu, dažas, kuras pat jaunai esot, jā, spēja dot tādu oranžīgu. Tas ir nebiolo, piemēram, vai grenašs, kas ļoti ātri oksidējās un dabūt to oranžo krāsu jau jaunībā. Bet, principā, sarkanvīnam jāvaig vismaz dažus gadus pudelē, lai dabūtu šitādu smuku krāsu, vismaz vizuāli. Un arī, nu, mēs redzam cauri, vai ne, mēs, principā, varētu grāmatu palasīt cauri. Tas nozīmē, ka tā vīnoga nav ļoti intensīva. Šis, jā, aromāts savā ziņā kaut kur kaut kādas paralēles un līdzība ar vīnu numur viens. Šeit arī, bet viņš ir tāds sarežģītāks mazliet. Viņš tev liek aizdomāties un viņš tik viegli nepavarās uzreiz. Tā ir tā man pirmā sajūta. Un ten arī aromāta daudzveidība ir mazliet, man liekas, plašāka. Varbūt tas ir tādēļ, ka viņš ir mazliet nobriedušāks. Jo vīns, kad nobriest pudelē, viņš arī pavar dažādākas aromātas. Bet, nu, redzēsim, jāpagaršo vēl. Bet arī ogas šeit vairāk ir sarkanās. Viņas gan, ja te bija tādas svaigas, tikko no krūma noplūktas tādas sajūta, tad šīs ir jau tādas vai nu pasautētas, vai pavītinātas, jā, nu tādas žāvētas, jā, mazliet liekas. Un ir arī tas, ko mēs latviski saucam mazliet par zemīgiem toņiem. Tas ir tas, kas nav augļainis. Tu minēji mūsu sarunā, tur dūmaka vai āda, jā, vai tā sajūta, ka tu ieeji rudenī pēc lietus mežā, jā, ka tur ir viss kaut kas tāds. Kaut kas tur ir. Thank you.
Kārš neatbilda vizuālajam. Nu šis arī tad ir savs struktūras ziņā, viņš ir vidējs. Viņš nav ļoti spēcīgs koncentrēts, viņš nav arī ļoti viegls, bet viņš ir kaut kur pa vidu. Hmm. Un garšā viņš ir savā ziņā ļoti diskrēts, jā, viņš nav tāds uzbāzīgs. Šis noteikti, man liekas, neuzrunātu tos, kas sagaida vīnā, kad ir ļoti daudz dažādas garšas. Viņš ir tāds ļoti, savā ziņā, nopulēts un balansēts un jā, diskrēts un neuzbāzīgs. Sarkanās ogas, svaigums. Bet ļoti patīkams, jā. Nu, man gribētos domāt, es vēl pārgaršošu vienreiz, zin kā. Cik interesanti, ka tas, kurš vienmēr zina, kas tie pa vīniem, jā. Es zinu, ka pašam citreiz liekas, nu, kāpēc nevar uzminēt, nu, tas tak ir tas, bet tad, kad tu esi otrā pusē un kad tu nezini neko. Nē, tu ļoti daudz pateici, ļoti šķiet trāpīgi. Jā, nu šis nebūs tik viegli, kā varbūt es biju iedomājies. Nu? Jā, arī ten ir demokrātisks vīns, un viņš noteikti ir, kā tu minēji. Tad es gribētu teikt, ka nav tā, ka viņš tā kā uzreiz izlec ārā, jā, vai ne? Nav pa eiro 99. Jā. Nu, labi. Es pilnīgi baidos. Nu, tad lēmums jāpieņem, jā? Netipisks reģions. Jā. Kur parasti vīnu mēs neesam redzējuši, ka ražo. Klasisks reģions. Jā. Cenu kategoriju ap 20 eiro. Un demokrātisks vīns līdz 10 eiro. Vienkārši noteikti neizgaršojas tāds, kur ir līdz 10 eiro, tāpēc tev grūti uzminēt. Nu, ne ikdienā, jā. Labi, lai iet. Es teiktu, ka demokrātisks būs. Lai iet šis. Klasisks, lai iet šis, nu, par cik man likās, ka tā varētu būt Sauvignon Blanc vīnoga, kā baltais vīns, jā. Šis man vienkārši likās tagad pārgaršojot mazliet tāds nepieradināts. Ko tas nozīmē? Ka viņam ir kaut kāds tas raksturs, nu, kas jā, kas varbūt viņu atšķir no pārējiem. Un iespējams, ka tas arī varētu būt kaut kas up and coming, piemēram, jā. Tā, interesanti. Labi, lai iet klasisks. Netipisks reģions. Netipisks reģions, un tad iespējams, ka šis... Labi, redzēsim. Iespējams, ka šis ir kaut kas varbūt demokrātiskāks. Bet lai iet. Nu, es teiktu, ka tu gandrīz tiki galā ar uzdevumu. Gandrīz. Bet labā ziņa es teikšu ar tā, ka jebkurā gadījumā tu esi izteicis ļoti, ļoti lielu komplimentu Latvijai. Mm. Kāds ir Latvijas vīns? Jā. Jā? Tātad, ja mēs runājam, kas, ko tu pareizi uzminēji, tas ir Pinot Nolā šajā sarkanie vīni. Mm. Un šis tiešām ir ekonomisks. Konosur, jā. Ekonomiska izvēle, tā teikt. Jā. Šis
Burgundijas. Kas būtu tā klasiskā. Un milzīgs, milzīgs kompliments. Es domāju, ka mums visiem tagad ir jādodas uz veikaliem iepirkt vīns. Jo šī ir albava. Kā viņš ir pamainījies. Bet īstenībā tas stāsts, jā, kad nu es šo vīnu ļoti labi zinu. Un es zinu, kad, jā, kad Mārtiņš to vīnu ir devis ļoti daudziem degustēt vīndziņiem. Jā, un tā viena vīnoga, ar ko daudz arī viņu saista, ir tieši Sauvignon Blanc, jā, ka viņš ir ļoti tāds aromātisks, ļoti tāds Bet spilgts. Arī, ja es teiktu, tavs raksturojums par tiem āboliem, un man pilnīgi likās, ka tu raksturo Latvijas augsni, un es biju diezgan pārliecināta, ka iespējams pat atminēsi, jo tie āboli un tas, kā tu raksturoji šo vīnu, man šķiet ir ļoti tiešām raksturīgs mūsu reģionam. Vai ne? Tāds ļoti svaigs un zaļš un kraukšķīgs. Jā. Jā, jā, viss cieņu Mārtiņam. Un maz eksotikas, kā tu teici, jo šeit tiešām un audzes augstā klimatā, vēsā. Jā, jā, kas, man tā. Kas arī nu, ir taisnība. Kur nu vēl vēsāk, vai ne? Kur nu vēl vēsāk? Jā, nu šis, jā, protams, arī ļoti zināms un respektabls nams no Burgundijas, jā. Nu, Pinot Noir, jā. Tā ir tagad jau, ka zin kā, etiķeti priekšā. Tad citādāk smaržojās. Bet, nu jā, kā es teicu, pēc tās krāsas jau bieži vien, jā, tev tā kā... Bet interesanti, ļoti, es teiktu, labs raksturojums bija šim ekonomiskās izvēles vīnam. Nu jā, un viņam ir 19. Gads, kas, nu, priekš sarkanvīna it kā liekās, jā, kas tur 4 gadi. Bet priekš tāda, nu jā, demokrātiskā līmeņa, 4 gadi, šādi, jo šī vīna, principā, potenciāls un mērķi, auditorija, un viņš ir jādzer, nu, tagad un šodien pēc būtības. Viņš nav domāts ilgai glabāšanai, ja, un viņam ir 4 gadi, tā kā viņš ir sasniedzis kaut kādu savu tādu, nu, pīķi, un es teiktu, ka viņš ir tādā ļoti labā dzeršanas logā un jābauda ārā. šis ir 21. Gadi, jā. Tāpēc tu teici, ka šis ir ilgāk bijis. Jā, tā tāds nianses, ko uzreiz pēc krāsas redzēt, jā. Un tāpēc, nu, viņam, lai viņš ir demokrātisks, viņam pavarās kaut kādi arī šie te zemīgie toņi, un tas aromāts šķiet pat kaut kādā ziņā kompleksāks. Nu, lūk, bet, nu, ļoti labs line-ups. Katru degustāciju ļoti labi pieredze, un paldies tev par šo, un jā, es domāju, arī šī bija laba stunda man. Es domāju, ka tev šī degustācija bija arī netipiska, jo es domāju, ka ikdienā aklajā degustācijā tev negadās baudīt tieši konkrētos vīnus. Mm. Lielas tev paldies par šo ļoti interesanto sarunu, un man ļoti, ļoti gribētos dzirdēt visas detaļas, un padziļinātāk, un to, kā tev ir gājis, jo tas tiešām ir ļoti interesanti, un tas, ko tu esi sasniedzis pasaules mērogā, ir prātam neaptverams, un tas moments, kur tu kliedz no skatuves atkārtošos, tas ir viens no maniem mīļākajiem, un to varētu man šķiet laist atkārtojumā atkal un atkal, jo tajā ir viss tā emocija, tas viss gads, tie 13 gadi, ko tu biji ieguldījis šajā, darbā un centienos nokļūt uz šī piedestāla, kur tev veiksmīgi izdevās sasniegt. Paldies tev liels par iedvesmu, paldies par to, ka tu nesi mūsu vārdu pasaulē, jo tu to dari. Nenoliedzam, es ļoti ceru, ka tev pavērsies jauni un interesanti izaicinājumi, jo man šķiet, ka tu esi cilvēks, kurš dzīvo no jauniem izaicinājumiem, jo tev visu laiku vajag sevi kaut kā attīstīt un virzīties uz priekšu, kā tu teici, Pasaulē labākais vīndziņas pāris dienas, kas tālāk. Mm. Un no mūsu epizodes atbalstītājiem, kopjošās kosmētikas zīmola Dav, tev šī dāvanīja. Ai, paldies, burvīgi. No epizodes atbalstītāja Magna B6, tev arī, lai tās miega un miera stundas ir kvalitatīvākas. Tas ir svarīgi, jā, paldies. Un savukārt no kanāla atbalstītāja, Tirzniecības centra Spice. Viņi bija ļoti rūpīgi piegājuši šai dāvanai. Es tā redzu, jā. Un es ceru, ka tev, ka šis būs tavai garšu paletei ļoti atbilstošs un patīkams, un tev ir arī, protams, no viņiem tāda vēstulīte. Tā kā sirsnīgs paldies. Burvīgi, izcili. Un no manas savukārt tev ir liels skāviens, kuru es atļaušos šobrīd arī īstenot.